Labrīt! Tātad sākam mūsu šīs dienas apvienotās komitejas, Finansu budžeta komitejas, Izglītības, kultūras, sporta un sociālo jautājumu komitejas, Attīstības labiekārtošanas un komunālo jautājumu komitejas sēdi. Darba kārtībā mums ir 6 jautājumi, bet, kā jūs saprotat, svarīgākais ir budžets. Budžets ir pirmais, tātad budžetā mēs arī darīsim, ka tāpat kā iepriekšējās reizes mēs izskatīsim katru atsevišķu budžeta tāmu, par to arī tad balsosim un tā noslēgam arī par visu budžetu kopumā. Kurš lūdzu par šādu darba kārtību? Tātad ieiet. Kurā mirklī mēs, vai tos mūsu priekšlikums mēs tā kā sākumā? Tā kā jūs paši gribēsiet. Tad, kad sāksies jautājums, tad varbūt par to arī tad runāsim uzreiz. Tad, kad pa budžetu būtu labi. Budžets ir pirmais jautājums. Jā. Tad... Jā, labi. Tātad šobrīd ieiet lūdzu iekšā apvienotās komitejās un tad es aicinu balsot par darba kārtību. Un savukārt mūsu kolēģi ieliks tātad par ieliks arī uzreiz katru nākamo sadaļu, par ko būs jābalso. Apvienotās komitejas. Apvienotās komitejas. Ieiet lūdzu sadaļa apvienotās komitejas. Viss iegājuši, tad es aicinu arī balsot. Balsojums jau ir uzsākts. Paldies, 13 par, nepiedalās 2, Kristaps Bergmans un Jānis Lējs informē, ka Kristaps arī atsūtīja īziņu, ka viņš šodien netiek uz, ne uz apvienotām komitejām, ne uz sēdi. Par Lējas kungu man nav informācija, varbūt, ka būs. Kristaps lūdzu nodot, ka viņš šādā veidā uzdāvina kolēģiem dāvanu, lai būtu mazāk diskusijas. Labi, paldies. Ziemassvētku brīnums notiek. Jā. Mūsu Ziemassvētku vecīt. Jā, labi, paldies. Labi, kolēģi, nu tātad pirmais darba kārtības jautājums un pats svarīgākais pēc Carnikavas novada domes 2000... Par Carnikavas novada domes 2018. gada 15. 5. decembra saistošo noteikumu, saistošie noteikumi par Carnikavas novada pašvaldības budžetu 2019. gadam apstiprināšanu. Un mums, jums arī ir salikts tātad kā, kurš pēc kārts iet, laikam, jeb nav salikts, tātad tas laikam tikai. Nav nerādīts. Jā, tad priekšlikums bija no Imanta sākt ar viņa un kolēģu iesniegto iesniegumu, tad Imanta es tev dodu arī vārdu, varbūt uzreiz. Jā, lūdzu, atvērsiet, jums tas fails ir pie pievienotajiem failiem. Pēc 155, tur redzat, budžeta priekšlikums. Jā, tas būs liederīgi arī, ka mēs sākumā izstāstīsim savējos, jo mēs redzam arī, kur ir iespējams finansējums, lai mēs realizētu, un tad pie reizes uzreiz būtu skaidrība, vai mēs kā vairākums atbalstam vai neatbalstam, un tad varēsim to lietu atstāt aiz muguras. Tātad mēs vēlamies jūs uzmanībai arī atbalstam. Mēs 4 mūsu priekšlikums, ko mēs ceram jūs redzat tikpat vērtīgus, kā un tāpēc, ka taisni netik daudz tie balstīt kaut kādās mūsu subjektīvās vērtējumos, kas ir svarīgs, kas nav. Bet tāpēc, ka tas ir iekšā arī mūsu ilgtermiņu stratēģijā, iekšā taisa skaitā arī rīcija plānā un investīcija plānā. Un es pat arī apskatījos, tur noteikti arī priecāsies mūsu priekšādātāji kaut vai pirms divām vēlēšanām vēl atpakaļ dažas lietas bijušas iekšā vēlēšana programmā. Tāpēc es ceru, ka mēs varētu kopīgi viņus atbalstīt. Tas pirmais priekšlikums ir savukārt tātad par gājēju, apgaismot gājēju celiņu no Kalngalas līdz Carnikavai, ņemot vairāk to, ka Carnikavā mēs guldam iekšā daudz miljonus, lai attīstītu pašvaldību pakalpojumus.
Tad jautājums par mobilitāti ir izšķiroši, kādā veidā mūsu pārējotiem iedzīvotāji var nokļūt Carnikavā. Un, protams, mēs te īpaši uzsveram, ka mēģgrupas ir bērni, skolēni un seniori, tie, kas nepārvietojas ar personīgo autotransportu, un tur ir svarīgi gan satiksmes drošība, tāpēc tā ir nodalīts no ceļa gājēja, ceļš apgaismots. Protams, vasarā tas vispār veicinātu mobilitātes tā pārējiem ciemiem, jūras pieejamību un tā tālāk, manuprāt, tā ir ļoti laba lieta. Kā es minēju, tas ir gan stratēģijā, gan investīciju plānā un jau pirms 5 gadiem. Nākamais priekšlikums ir tie saistīti otrais un trešais. Tas ir arī mēs vēlētos, ka varētu mēs jau iekļaut budžetā kaut kādu summu zaļai Kalngales bērndārzam. Un tur ir vairāki arī varianti. Man prieks dzirdēt, ka tu Daiga arī meklē kaut kādas variantas. Mums būtībā būtu vienalga, kurā vietā viņš atrodas, kamēr vien mēs nu, redzam arī līdzekļus, kā to uzcelt, bet kā to mēs daram nekavējoties. Tāpēc tas otrais un trešais priekšlikums ir tādā ziņā kopsakarā sajūgt, ka pirmkārt ir budžeta līdzekļi zemes iegādai, un jau nākamajā gadā mēs veicam projektēšanu, lai savukārt jau 20. Gadā varētu uzsākt būvniecību. Arī te liek piebilst, tas iekšā gan stratēģijā, gan arī visās mūsu vēlēšana programmās, tā kā lūgums atbalstīt. Un īpaši par bērndārs Kalngalē un tās puses reģiona iedzīvotāji aptaujās, tas liecina, ka tā viņiem vissvarīgākā vajadzība. Arī otrs labums ir tāds, protams, mūsu jau sen pārunātā tēma, ka mēs tādā veidā varam veicināt deklarēties īpaši to iedzīvotāju grupu, kas mums nes vislielāko iespēju uz ieņēmumiem pašvaldības budžetā. No tāda viedokļa, varbūt pēc pāris gadiem mēs šeit sēžot domē un skatoties, kuras priekšlikumus atbalstīt, kuras nē, mums būs daudz brīvāks rokas, jo būs lielāki budžeta līdzekļi. Tā kā no tāda viedokļa šis vispār ir uzreiz divas daķu šāviens. Nu, pēdējais, ceturtais priekšlikums ir paredzēt piemaksas pie pedagogu atalgojuma likmēm Cernikavas mūzikas un mākslas skolā, lai mēs viņu varētu palielināt līdz 810 eiro par slodzi. Manuprāt, nu, tas ir absolūti arī nepieciešams, ņemot vērā, ka mēs esam definējuši, ka starp visiem pierīgas novadiem mēs gribam būt pazīstami vislabāko izglītības kvalitāti, tā kā izglītība ir holistiska un tas ietver gan standarta izglītība, mākslu un sportu, tad šajā gadījumā nu, mēs varam tikai izplaukst par to, kā Doriņa kungs ir izveidojis tādu kolektīvu, pa ko apkārtējo mūzikas skolu arī vadību skatās, nu kā tev izdevies viņus piesaistīt. Un, protams, lai arī ir grūti izveidot tādu kolektīvu vieglu tālu, pašreiz šeit redzu šo te risku, ja mums ir tādi kvalificēti pedagogi, ko gribētu arī citas skolas, tad nu, tam būtu jābūt samērīgam arī algu izteiksmē. Un te es esmu ielicis arī dats pa mūsu apkārtējām skolām, un sanāk, kad mums ar šo te likmi 710 eiro, un mēs esam krietni zem. Tad būtu nu, priekšlikums nevis varbūt pārspēj šos te pārējās likmes, kas 20, 850, 900, bet vismaz pietuvināt pa 100 eiro, tad no 710 uz 810, lai arī mums būtu tomēr mazākā pārējiem, bet tomēr es ceru, ka tādā veidā mēs varētu arī samazināt šo risku, ka pedagogi aizklīst projām. Es arī, cik saprotu, jau vasarā Doriņa kungs virzības komiteja šo lēmumu, tad arī X komitejas vadītāja Genovefs kundze minēja, ka šogad nē, bet uz nākamā gada budžeta, lai tas notiek. Un tātad es arī gribētu, ka mēs šo te solījumu pildam. Tas ir tā ziņojot par šiem četriem priekšlikumiem īsumā, un tad varbūt deputātiem ir jautājumi. Man ir, es uzreiz gribu piebilst par zemes iegādu Kalngalē uz decembra komitejām, finanses budžeta komitejām, ies lēmuma projekts par zemes iegādu 4000 kvadrātmetru. Mēs tiešām esam atraduši zemi bērndārza būvniecībai. Kopējās izmaksas 25 tūkstoši, manuprāt, tas ļoti izdevīgi, Kalngalē tik lēt zemes gabalu nav, tā kā ļoti skaistā vietā, Cīruļu ielas galā būtībā, skaistā meža ielokā būtībā, turpat ir pavisam nedaudz būtu jāpievelk mūsu infrastruktūra, ūdens kanalizācija, un tā kā tas jautājums ir varbūt jau šobrīd ies uz komitejām.
Es reiz arī gribētu piebalsot. Es ļoti priecājos, ka kaut kas tāds notiek. Un, nu, iespējams, līdz tajā komitē mēs varētu apsvērt vēl altru. Un ir iekļauts arī nākamā gada budžetā šis finansējums zem iegādējums. Jo es arī par to gabalu nu, minēju, tur pats arī apskatījos, ka nu, tur ir 650 metri jāpievākie kanalizācijas, 150 metri gāze. Un, nu, ja mēs, teiksim, izvēlamies šo te zemes gabalu, kā nu, pirkt, tad mums vajadzētu jau arī tad rēķināties par gan papildus projektēšanas izmaksām, bet tās nav salīdzināmas ar papildus būvniecības izmaksām. Jo man būtu, domāju, pats svarīgākais redzēt, ka tas bērnu dārs top, un no tāda viedokļa arī svarīgi to zemi izraudzīties tādu, ka mums nu, nes mazāk finansiālu slogu. Bet, protams, tas ir perspektīvas rajonas nākotnē, ja tur mēs arī zinām, ka tur plānojās ciemata attīstība, no tāda viedokļa visi ļoti labi, līdz varbūt tajai decembra sēdē ieteikt, pavērtēt arī tās pilāžu zemes, gan Svīras iela 4, tur 3500 kvadrātmetri, gan tur, ja kādīs, sap citu, mums tā piebūva, kas mums šeit ir Cannikavā, abūvas laukums ir 700 kvadrātmetri. Tad pārējais laukums, pārējā zemi ir vajadzīgi bērnu rotaļu laukumu, 500 bērnu, 700 kvadrātmetri ēku. No tāda viedokļa, nu, tas ir, protams, labi, ka ir liels zemes gabals, bet jautājums, cik viņš īstenībā ir nepieciešams, jo, nu, liek pie... Tā, bet katrā ziņā es priecājos, lai tas iet uz decembri, vienkārši lūgums apsvērt vēl papildus alternatīvas. Labi, tātad par to tu atbalsti. Kā ir tad ar līdzekļiem arī projektēšanai? Projektēšanai līdzekļi nav ielikti, un droši vien, kamēr mēs nepabeigsim esošo dārziņu, droši vien, kad mums ir jāsaprot vispirms, kas notiks ar esošo, cik daudz būs bērni rindā un kurā mirklī mēs tad projektēsim. Nu, šobrīd par projektēšanu nav nekas ielikts. Mums šeit laikam kardināli atšķirsies viedoklis. Ja nu taisnē, vēl vienreiz tā atgādinot, ņemot vērā, ka mums ir ļoti daudz tie attīstības projekti, kur arī uz papīru daudz kas izdarīts, bet dabā nav tapis, man liekas, ir absolūti prioritāte palielināt budžeta ieņēmumus. Mums vajag deklarēt tos iedzīvotājus. Mums izglītība ir prioritāte, un tāpēc ir viens no svarīgākais bērnu dārza projekts, un otrs svarīgākais ir skola, kas mums arī ir jāpalaiž, un arī ir jāīsteno, un tas ir šobrīd tas būtiskākais, pie kā mēs arī tiešām no rīta līdz vakaram jāsaka gandrīz arī strādājam. Nu labi, tātad tavs viedoklis tāds, ka pagaidām mēs vienkārši pērkam zemi Kaungalē, bet tu vēl neprojektēji neko. Nu, nākamais gads noteikti nav tas, par ko būtu jādomā, kad jāprojektē. Varbūt pēc gada, varbūt jā, tad es saprotu, kad jau būtu vismaz noslēgtos iepirkums uz skolu, uz pamatskolas pārbūvi. Mēs saprastu, kādas ir summas, cik daudz mums vispār līdzekļu atliek, lai ilgtermiņā vai lai tuvākos gados vēl īstenotu vēl vienu skolas būvniecību. Mums tas ir jāsaprot, vai mēs to varēsim uzreiz, vai tomēr būs jānogaida vēl 2-3 gadi. Nu jā, tad jo jūs jau tevi ieskaitot, mēs katru reizi arī, un arī Kristaps vienmēr to jautā, mēs liekam mūsu aizņēmumu tabulu, viņi jums arī šobrīd ir klāt, jūs redzat, kāda ir situācija, principā, ja mēs īstenojam skolas projektu, tad mūsu kredīta limits vienā brīdī ir tuvu 20% praktiski. Līdz ar to jūs paši saprotat, kad ir jāpaiet 2-3 gadiem, kamēr atkal vai nu ieņēmumu aug vai izlīdzinās vai kā savādāk, lai varētu domāt par vēl viens pirmskolas izglītības iestādes būvniecību. Nu, tā tas ir. Tur nav jā, redzi, ja ir tie ilgtermiņi, tas nozīmē, nu, ka tie... Kamēr neiztektas kredīta atdošanas termiņš, un tad būtiski izmaiņa nav šos 20%, tad paliek tikai otra opcija – audzēt budžeta ieņēmumus. Tieši tāpēc arī mums likās, ka būtu ļoti svarīgi šajā pusē veicināt to iedzīvotāju deklarēšanos, jo konkrēti Kaungalē un pēc tam Garciems, un jo tālāk ir no Cannikavas centra šie ciemi, jo mazāk ir deklarēto iedzīvotāju īpasvars, un tātad šī tā puse, kur mēs varam tādā veidā palielināt deklarēto iedzīvotāju skaitu. Nu, tu jau pats var tagad novērtēt, kā mums iedzīvotāju skaits ir audzis pēdējos gados. Nu, pasaka, viņš ir... Tu tev zini, tas bija neks no īpašuma nodokļa. Jā, bet ne tikai, protams, visa veida politika. Nu, mēs esam šobrīd straujāk augošā pašvaldība pēc iedzīvotāju skaita ziņā.
Mums šo tu pagaidām neatbalsta. Labi, sapratu. Nevis neatbalsta, bet es tev saku, ka šobrīd tā deklarēšanās politika ir cilvēkiem ļoti skaidra un saprotama. Ja viņi grib, piemēram, to pašu lielo atlaidi, 70%, tad viņam savā īpašumā jābūt deklarētam. Bet bērni nav deklarējušies, tie Kalngales bērni. Viņiem ir koeficients bērniem jauniešiem ir 2,5. Bet mums šobrīd 200 bērnu, kuriem nav vietas dārziņā un loģiski viņi deklarējās tur, kur pirmkārt viņi var dabūt dārziņu, otrkārt, protams, viņi vadā uz visām debespusēm tos bērnus, ja. Protams, ka tad, kad mēs jau palaidīsim nākamajā gadā šo dārziņu, es domāju, ka tas jautājums arī sakārtosies, kā, nu, Tad, nu, mums atkal tas viedoklis tur atšķirās, jo es arī parunāju, ka Kalngales puses iedzīvotājiem tur nebija gatavība viņiem tāda, kad viņi brauc strādāt uz Rīgu, kad viņi vedīs uz Siguļu bērndās. Jo, ja mums tātad Kalngalē, nu, apkopojot vienkārši, lai nebūtu liekas diskusijas, ir vesela virkne ar iedzīvotājiem, mazgadīgiem iedzīvotājiem, kuriem ir koeficients apreķinot budžetu 2,7, tātad, Ja deklarējās, tur, nezinu, 100 bērni, tas mums būtu kā kopā gandrīz 300 bērni. Tas ir ļoti lieli budžeta ieņēmumi. Tāpēc mēs arī sakam, ka šī būtu tā investīcija, kas arī nes atpakaļ ieņēmums. Ne tikai, pieņemsim, tu sataisīt ceļu, kur mēs uzreiz nu, neredzam tur tiešu ieguvumu pašvaldībai. Šeit, ja deklarējās tie bērni, kas tādi deklarēti Rīgā, tad tā naudiņa atnāk mums. Un pats pēdējais arguments ir tas, ka... Bet mēs jau to nenoliedzam. Tas tā ir. Uztaisīt, ieguldīt naudu projektā, tad mums parādās dažādas iespējas būt gataviem startēt kaut kādiem atbalstiem, jo tehniskā projekta gatavība bija viens no iemesliem, kas mums kavējās, kāpēc mēs nevarējām kaut ko ātrāk darīt. Tad savukārt pieaugot būvniecības izmaksām, visu šo te laiku mēs esam nu, tā kā pazaudējuši, mēs faktiski esam zaudējuši trīskārt tikai tāpēc, ka pirms 2 gadiem viņu uzcelt būtu bijis lētāk, to kaut vai skolas paplašināšanas projektu nekā tagad. Tā kā šajā plānošanas perioda atbalsts pirmskolas izglītības iestādēm ir nulle. Nav vispār. Nekur, nevi Latvijā, nekur, nevienā vietā. Tā kā vienīgais atbalsts ir skolām, un tas, par ko mēs runājam šobrīd, lai skolām būtu bišķiņ lielāks. Sārta cēla roku, jā. Jā. No, es negribētu pārtraukt, es gribētu papildināt, ka tu beigsi. Es domāju, ka man personīgi darīja bažīgi, ko tu Daiga teica par to, ka to naudu aizņemšanās limits mums tuvojas jau grieztiem, un tas rada risku tam, ka mēs tos projektus, kas attiecās uz skolu, ko esam definējuši, ka tas mums ir prioritārs, patiesībā nespēsim īstenot, un tu saki, atliekam uz 2-3 gadiem, tas patiesībā nozīmē atliekam uz daudz ilgāku laika periodu. Man liekas, tas nav okay, un tu pati saki, mēs it kā īstenojam prioritārās lietas, bet Siguļu bērndārs, domāju, tā vieta pat par sevi, jo tās diskusijas, kas mums bija pāris gads atpakaļ, nu viņa nav tā labākā, un tagad jau, protams, vilciens sāk uztēt, un viss it kā notiek, mēs ieguldam milzīgi nav tieši tur, lai gan mums vajadzētu sākt ar Kalngali, un man pārliecība nekas nemainīs pēc tās pieredzes, kas bija, kad es vadītu šo bērndārs uzņemšanas komisiju. Kur pusgads pagāja, lai bērnu, 20 bērnu vispār nokomplektētu šajā iestādē, kas tagad top Siguļos. Un man liekas vienkārši, mēs varam runāt par prioritātēm un teikt, bet vienkārši mums atšķirās ļoti nu, tas redzējums laikam, kur mēs viņus saredzam. Un tiešām skola man dara bažīgu, jo es saprotu, ka tā ieceri attālinās ļoti ievērojami. Un es īstenībā nezinu, ko tad mēs darīsim, jo šobrīd viņas... Bet ko tu gribētu tagad būvēt dārziņu un nebūvēt skolu? Nē, nu bet kā tu tā domā? Daika, es jau iepriekš esmu teikusi, ka es Siguļu bērnu dārzi neatbalstu. Bet ar to jau arī ir tā atšķirība. Tas šobrīd tā kustās. Es vienkārši saku to, ka mēs esam tuvu visiem tiem limitiem, kad varam aizņemties skārs, ka mēs visi iecers nevaram īstenot. Un tagad ir tā, kad, nu, ožam paši savos pirkstos, nu, un nākamgad aiznākam, tad mēs tos bērnus liksim, kas nāks uz mūsu skolu. Bet nākamgad 210 bērniem būs jau vieta dārziņā, vai tas ir slikti? Es netiksu, ka vieta būs, vai viņi tur ies, un vai mēs būsim ieguvēji. Es runājot par Siguļu dārziņu, protams, varbūt sākumā, kad cilvēki it kā negribēja tur apmeklēt to dārziņu, bet mums ir ļoti labs piemērs arī deputātam Krastiņam, bērni ciet Siguļu dārziņa, viņam pēc tam tika piedāvāt centrā dārziņa, viņš atteicās, jo tur ir labāks dārziņš nekā šeit pat. Lūdzu, secinājumi. Tas ir iemesls, kāpēc mēs atteicāmies. Tad paldies, ka tu piemini manu konkrēto gadījumu. Es varu teikt, ir ļoti apgrūtinoši
izvadāt, jo tā ir, diemžēl, distance, kas ir jāiet pretējā pusē no Rīgas, īpaši tāt arī pirms budžeta sēdes braucot astoņos. Tas kreisais pagrieziens ir brīnišķīgs, ja, teiksim, stāv rindā tur Kur? Tagad vien piecas mašīnas un visi brauc uz Rīgu. Tur katru dienu brauc. Nu, es jau arī, Juri, braucu katru dienu. Es tur dzīvoju. Nu, tas ir labi. Nav nekādas traģēdijas iegriezt. Ko tu izdomā? Galvenā tāda, mēs daudz labprātāji, ja būtu tie paši pedagogi, gribētu turpināt mācību šeit centrā. Vienkārši negribās tādā ziņā arī raustīt bērnu, ka viņš ir pieredzis pie vieniem draugiem, vieniem pedagogiem. Tas ir galvenais iemesls, kāpēc viņu vadāja mašīnu. Bet kā ģimenei tas ir liels apgrūtinājums. Tāpēc, ka vienmēr jābrauc pakaļ ir ar kaut kādu transportu šeit centrā, es varētu nu, izņemt. Nu, viss. Tā kā tas ir, man ir pavisam citi iemesli, kāpēc atstājas Siguļos. Bet labi, mēs jau sapratām labi. Pozīciju par bērndārzu. Jautājums ir par to Cernikavas mūzikas un mākslas skolu. Kā tu, Daiga, redzi, mēs varētu atrast tos nepieciešamos 20 tūkstošus, lai pielīdzinātu likmes pārējā mākslas skolu? Nu, es gribu teikt tā, ka mūsu tā pašvaldības politika, lai nediskriminētu arī citus darbiniekus, lielos vilcienos ir ļoti vienkārši, ka daudz gadus izlīdzinājuši tās algas. Šobrīd viņas vairāk vai mazāk visas ir atbilstoši izlīdzinātas. Mēs palielinām atalgojumu vienādi visiem reiz četros gados. Šobrīd varbūt varētu domāt par to, ka mēs nākamgad pārskatam, ņemot vērā to, ka atalgojums valstī aug straujāk nekā faktiski pat inflācija un viss cits. Tā kā tā vidēja alga arī valstī ir diezgan strauji kāpus. Mēs varētu pārskatīt, tā tad būs jau nākamgad divi gadi, pēc divu gadi visiem pārskatīt šo te atalgojumu. Jo, ticiet man, mūzikas mākslas skola, mēs neesam pret to, lai viņiem pārskatītu, bet vienai iestādēji trīs reiz gadā palielināt atalgojumu, man liekas, nu tas nebūtu īpaši prātīgi. Un proti, kāpēc? Šis atalgojums jau, pat ja valdība nosaka minimālo slieksni, ir nāk no pašvaldības naudas. Un pagājušajā gadā, septembrī, valdība palielināja mūzikas mākslas skolas pedagogiem atalgojumu. Tātad ar šī gada janvāri mēs viņiem jau pielikām atalgojumu. Septembrī valdība atkal lēma par to, ka viņiem ar nākamā gada janvāri ir jāpalielina atalgojums. Tas ir ierēķināts iekšā. Un tā daļa viņiem ir palielināta. Vēl palielināt, vēl trešo reizi, nu, es nezinu, protams, ka to visu var darīt, jo izņēmumi visādi ir, bet, ticiet man, viņi nav vienīgie, kas ir faktiski nākuši pie mums un runājuši par atalgojumu palielinājumu. Un manuprāt, kad arī jums pašiem būtu vieglāk saprast, ja viss atalgojums būtu skatīts kopumā, un tad jūs saprastu, tā kā tas bija pagājušais, kad nu, cik tad vispār uz visu novadu, uz visiem darbiniekiem ir nepieciešams. Varbūt, kad mēs nākamgad varam skatīties 2-3%, nu vienalga kādā, kas varētu būt tas cipars, kā mēs varētu arī palielināt to atalgojumu. Nu, tas ir tikai tik daudz, ko es varu pateikt. Bet kā tad skaidrot to arī mūsu X komitejas vadītājs solījumu vasarā, kad tiks palielināts uz tiem 810? Bet atalgojums... Rastiņa, kungs, es vienkārši gribu teikt, es nekad nesolu. Es saku, izskatīsim, ja būs iespējams. Redzat, vēl jau vasarā nebija zināms, kāda būs valdības nostāja. Valdība palielināja, tas ir ļoti labi. Viņiem vidēji sanāk 40 eiro klāt, būtībā pie likmes, kas nav slikti. Skaidrs, ka mēs visu laiku konkurēsim ar blakus esošiem novadiem visiem, bet tāpat laikā nu, mums ir arī jāskatās savas budžeta iespējas un jāvērtē, kā tas iet arī ar citiem kolēģiem. Nu. Tāpat ir skola, tāpat ir bērnu dārzi un tāpat ir arī auklītes un vēl, un tās tie cilvēki, jo mums visi ir ļoti daudz, kuriem arī vajadzētu pārskatīt. Doriņa kungam tika uzdots gatavot lēmumu projektēt novembrī uz komitejām, uz X komiteju. Visi jau savākti bija darbinieku atzinumi no mūsu... Lūži vienkārši, budžeta iespējas šobrīd to neļauj, jo mūsu budžets šobrīd tiek plānots šī gada budžeta ietvaros. Jūs sekojat līdzi visiem notikumiem valdībā, jūs jau to visu saprotat. Nu? Nu, Daiga, pirms divām nedēļām, kad bija komitejas,
Tad bija gatavs lēmuma projekts? Nebija kāds lēmums. Es nezinu, ko jums varbūt Doriņa kungs ir izstāstījis vai sadarījis, bet nu šobrīd pie budžeta strādājot, mēs šo... Lēmuma projekts, kurā ir virsū mūsu atbildīgo darbinieku vīzas, virzīšanai uz komiteju. Nu, tad prasa Doriņa kungam arī skaidrot. Nevirzi uz X komiteju. Tu savukārt informēji direktoru, nu, kad pēc divām dienām... Es vēlreiz saku, mēs strādājam pie budžeta, un šis jautājums iet roku rokā ar budžetu. Nu, vēlreiz divām nedēļām tu vēl nezināji, vai būs vai nebūs līdzekļi mākslas skolas? Mēs visu laiku, ja jūs paskatījāties, mēs jums esam atsūtījuši, mēs bišķiņ esam koriģējuši arī šo budžetu. Tāpēc, ka tas jau tā ir, kaut kas ir piemirsies, kaut kas vēl kaut kur iznāk ārā, nu viss. Varbūt tad, nu kā tad, kā skolas kolektīvs uztvēra šo te visu faktu, ka netika laists uz komitējām par algu palielināšanu? Šis jautājums es atkārtoju jau trešo reizi, tika skatīts kontekstā ar visu lielo budžetu. Nu, tad man ir jautājums atkal tāds, nu, vai nebūtu bijis liederīgi saskaņā ar iesniegumu likumu, kad iesniegums, ko paraksta pedagogu kolektīvs arī... Viņš jums šobrīd ir pievienots, šai aiziet, budžetā ir, redz kur... Aizietu pie... Šis iesniegums šobrīd šodien ir pievienots jums pie budžeta. Jā? Jā. Kur viņš? Kā mēs vērtējam kopējo to bildi par visām izglītības iestādēm? Mums taču jābūt tad arī kaut kādam vienlīdzības principam. Ja mēs palielinam algas, kā mēs darījām iepriekšo reizi, tad mēs arī skatījāmies gan bērndārs, gan skolu. Nevar tagad izraut no konteksta mākslas mūzikas skolu. Tieši tā. Ja mēs vienīgais, ka ja mums tiešām atšķirās strauji, vidējais atalgojums mākslas mūzikas skolā, skolā un bērndāzā, tad, protams, tur vajag piestrādāt. Bet, ja mēs ievērojam to vienlīdzības principu, tad tas jābūt kopējā budžetā ar visiem izglītības iestādēm. Tas ir mans, tā mana saprašana. Būs kārtējo reizi, ka mēs tagad palielinam, izlīdzinam, vai kādam būs bišķiņ vairāk, un tad nāks nākamie, un tas tā trepīte būs ķēdē, jā, bezjēdzīgi uz augšu. Mums tad jāpaskatās uz visu izglītības sistēmu, kas mums ir zem mums, jāpaskatās vidējais, un tad jāizveido plāns, tad būs pareizi. Un varbūt šogad mēs nevaram to apstiprināt, bet 2-3 gadu uz priekšu, palielinot tur 2-3% klāt, mēs varam panākt to rezultātu. Tas ir mans personīgais skatījums. Protams, ja mēs varam atļauties priekšlikums, kas ir par mākslas mūzikas skolas. Es vienkārši, man nav dati, par ko iet runa, tieši kontekstā ar visu izglītību. Ja tas ir strauji zemāk nekā pārējiem, protams, vajag padomāt par to. Nu, strauji nav, 100 eiro ir atšķirība, bet mēs neaizmirstam, ka tikko ir tālāk kolēģiem. Tā mēs skatījāmies. Ir arī tā pati summa, kas mums tieši tā pati, jo vairu, visur šobrīd valsts noteiktā, bet vēl vajag arī noteikt vienu, kad pamatizglītība ir obligāta un tur maksā atalgojumu no valsts, bet šeit interešu izglītība ir brīvprātīga un to visu apmaksājam mēs. Inguņ, jautājums tev, cik mums ir nākamgad budžetā paredzēta daugas likme pedagogiem tur pamatskolā? Mēs visu to skatīsim. Bērndārzā, nu cik? Pamatskolā mēs vēl nezinām, jo pamatskolā pirmajiem 8 mēnešiem vai arī gadam būs tikai zināms, ka vienmēr janvāra sākumā. Un pamatskolā veidot tarifikācijas, izējot no viņiem piešķirtā budžeta. Nu jā, bet tad patreiz ir kāda tad likme? Ar visām piemaksām? 810. Pamatskola 810. Jā. Cik mums ir bērndārzā? Nu, bērndārzā viņiem ir 1500. Nu, un mūzikas mākslas skolā mums ir 710. Bet jūs tikko rekur Ingu un atbildēt, tur ir obligātā izglītība, kuru var nesalīdzināt mūzikas mākslas, kur cilvēks atnāk pēcpusdienā pastrādā un viss. Šeit cilvēks strādā visu laiku, viņam ir tāda atbildība par to, ka tam bērnam jāiemāc. Tā ir jau arī ir tā slodze, ne jau pat atnākšana pēcpusdienā. Nu, bet... Tā ir slodzes māksa un bet tajā mērķinās pavada tur kontaktstundas tik un tik ar bērniem, viņš to slodzi arī savāc. Vienkārši tā, tu kā galveno argumentu minēji, ka mēs nevaram palielināt Carnikavas mūzikas mākslas skolai algas vairāks nekā citiem mūsu izglītības darbiniekiem. Darba. Nē, es tā neteicu. Nu, es kāpēc tu sagroz, tad es vēlreiz... Es tā nepareizi sapratu. Tu tā man teici, tad es vēlreiz paskaidrošu, ka mēs... Pacelt algas, salīdzinot par pārējiem, jo tā mums būs pārējiem izglītības iestāju. Nē, tā es neesmu teikusi. Es vēlreiz tā tad pateikšu, ka... Nē, es tā neteicu. Es...
ja tu tā saprati, tad nē, es tā neteicu. Es teicu tā, ka mūzikas un mākslas skolai uz šo gadu, tieši šogad, jau bija divas, jau faktiski ir jau divas reizes jau palielinājums. Tātad janvārī, tagad no septembra uz nākamo gadu, un vēl mēs celsim trešo reizi, es teicu, ka tad mums jāskatās ir visi, gan tā, to, ko Eduards teica, visi izglītības iestāžu darbinieki, un tostarp arī citi darbinieki, un jāstās algas kompleksi visām izglītības iestāžu. Daigais, tad pareizi saprot, ka mēs sadalam divās daļās izglītību, ir viena, kas ir obligātā, tā ir pamats skola un bērndās, kur protams. Mēs nevaram ietekmēt, tas ir valsts līmenī. Jā, tieši tā. Un mums ir tad sanāk, ka... Tas ir brīvprātīgi, to, ko mēs esam gatavi apmaksāt. Tas ir faktiski arī tad kontekstā ies arī treneru atalgojumu, kas ir sporta centrā, jo tas arī ir... Nav obligātā izglītība. Protams, un viņi tā arī iet. Protams, tā ir mūsu labā griba pacelt gan treneriem, gan brīvprātīgu izglītību līdz tādam līmenim, kā mēs to gribam. Un mēs jau nesakam, ka nevajag pedagogiem atalgojumu. Par to neiet nevienu runu. Bet iet runa, ka to, ko pats teica, ka nevajag izraut vienu no konteksta un tagad vieniem pacelt un pāriem nē. Es jums varu simtiem argumentu pateikt, kādu ir citu darbinieku argumentu par to, ka arī vajag. Es to minēju tikai dēļ tā, ka es pārpratu, es domāju, ka tomēr mākslas mūzikas skola tas ir arī zem valsts atbalsta. Nē, valsts atbalsts ir. Jā, bet viņš ļoti minimāls. Jā, es domāju, ka tā ir tāda paša programma, bet izrādās tas ir tā kā nodarbība vairāk tā kā brīvprātīgā. Pulciņš, tā kā pulciņš tikai viņš šobrīd ir bišķiņ augstākā līmenī, profesionāli. Jā, jo tas vārds skola ir maldinoši tagad. Jā, jā. Bet ja mums ir prioritāte, ir izglītība, tad kāpēc mēs nevaram izglītībai celt algas? Mēs varam. Un šīs algas nav mazākās, un šīs algas ir tādas, kādas ir visā valstī. Viņas nav nebūt ne mazākas, nekādas diskriminējošas. Viņas ir ļoti labas, normālas algas. Treneriem jau ir lielākas. Nē, es saku, tas pēc tā paša principa tas varētu. Un tad tas priekšlikums, Eduard, tas priekšlikums, kas man bija, ja mēs nākamgad skatām kompleksu, mēs varam paskatīties uz visu, gan uz treneru atalgojumu, gan uz šo te interešu izglītību skolā, gan arī uz mūzikas un mākslas skolu. Un tad visiem kopā, tad arī jūs redzēsiet kopējo situāciju, kopējo, kā mēs varam atkal izlīdzināt. Varbūt nākamgad mēs viņiem varam pielikt drusciņu vairāk. Ko mēs arī citreiz daram pie tās izlīdzināšanas un kādam citam drusciņu mazāk. Bet tā jau arī tas notiek. Es pareizi sapratu, ka tos, ko Ingo nosauc, tie cipari ir absolūti. Tas ir maksimālais iespējamais apmērs. Viņiem ir iespēja nopelnīt pa punktiem vēl papildus atalgojumu. Bet 1005, jā, bet nevajag aizmirst to, ka pirmskolas izglītības iestādēs ir lielāks stundu skaits. Jā. Tur ir 40 un skolās ir 30. Kontaktstundas, jā, bet papildus. Ne kontaktstundas, bet tieši likmes. Likmes stundas. Un skolotājiem ir iespēja, tur ir tā atšķirība starp bērnu dārzu, es jau esmu skaidrojis, ka skolas pedagogiem ir iespēja strādāt līdz 1,3 slodzēm. Bērnu dārzā viss vairāk viņš nevar, viņam nav vairs iespēja piestrādāt citā darba vietā. Un te ir tā atšķirība. Jā. Es gribēju arī kolēģi norādīt, ka es arī vienmēr esmu par to, lai pedagogiem paceltu algas un lai visiem būtu labi, bet ja mēs skatāmies, ja skolā ir 810 un mēs strādājam klasē 20 un vairāku skolēniem, tad mūzikas skolā tomēr strādā ar vienu, diviem skolēniem. Jā, tas arī. Pedagogs tajā stundas laikā. Līdz ar to varbūt ir arī vajag ieviest kādu gradāciju, kādu punktu sistēmu, kur varbūt tie, kur kaut kā nopelnīt viņiem vairāk, bet tieši, ja mēs salīdzinām, tas tomēr arī nebūtu godīgi, ja mums jāstrādā ir ar 20 un vairāk, un viņi strādā ar vienu vai diviem skolēniem stundā. Man liekas, tas tomēr ir atšķirība. Tur ir noteikti kaut kāda atšķirība, bet uz kuru pusi, jo redzat, ka tu strādāji individuāli kādu. Tā cilvēka panākumi ir tieši atkarīgi no skolotāja. Kopējais klases tāds atzīme līmenis, mēs varam teikt, kāds talentīgāks bērns tāds, un kur ir teikts, ka individuāli ieguldīties iekšā vienā cilvēkā, tas ir kaut kā mazāk
atdodošu vai kā. Nu, tas arguments man tā, atgriežoties pie visa kopumā, tad ir divas lietas. Ir divas lietas. Ja mums ir pārējās izglītības mūsu iestādēs, alga ir lielāka, un tu visu laiku stāsti, kad vajag izlīdzināt, tad es nepieņemu to argumentu, saka, ka valsts tur divreiz palielina gadā. Mēs skatāmies sava novada kontekstā, un tad mūsu priekšsums ir taisni par to, ka mēs vienādojam izglītības iestādēs savā novadā. Un otrs bija tas arguments par apkārtējiem novadiem. Jo, ja ir mūzikas mākslas skola tāda specifiska, kur ir ļoti atkarīgs no tā, kāda tev līmeņa un kvalitāte ir tas skolotājs, tad viņš šajā mirklī šeit turās gan ne tikai uz to personību, bet arī uz apsolījumu, ka viņam būs pielīdzināt algas kā pārējos novados. Un es vienkārši uztraucos, ka mēs varētu zaudēt to kolektīvu. Turklāt, jums ir arī priekšlikums tur tālāk tur pie dokumentiem, ko Daiga arī minēja, jūs varat apskatīties, kuri parakstīs visu kolektīvus no Cernikavas mūzikas mākslas skolas ar lūgumu palielināt šo te likmi. Nu, tas jau arī ir skatāms tādā kontekstā. Un to viss sasumējot kopā, pa ko mēs vispār šeit tik ļoti diskutējam, tie 20 tūkstoši uz visu mūsu izglītības budžetu. Kas tas ir tur procentuāli? Mēs jau nerunājam par kaut kādu pusmiljonu. Ar 20 nieka tūkstošiem mēs varam atrisināt šīs visas problēmas. Mums ir vienāda atalgojuma sistēma mūsu novadā, un mēs galvenais nezaudējam konkurences ciņā ar kaimiņiem. Tie 20 tūkstoši, tā taču nav tāda summa. Nu, es teikšu tā, es piemēram atbalstu, ja mēs varam pacelt, tas būtu brīnišķīgi, ja? Bet salīdzinājums ir bišķiņ nepareizi man, tad ja tu mini, ka mūsu kaimiņu novados atalgojums ir tikai tur nelielu, mazāk pat pa 100 eiro vairāk, bet viņiem ir audzēkņu krietni vairāk nekā šeit. Jā, tas arī ir fakts. Jā. Es to zinu, tāpēc, ka nu, meita mācās, un es esmu bijis gan Savkrastos, gan bija Ādažos, ja? Un tie pasniedzēji, kas strādā pie mums, viņi gan tur strādā. Un man ir ļoti cieši kontakts ar manas meitas pasniedzēji, es to situāciju zinu. Salīdzinot ar šo, es nezinu, varbūt tas ir individuāli, ja, bet ar mūsu pasniedzējs runājot, viņa ir pilnīgi apmierināta un viņa slavē to pieeju, kāda mums ir. Palielināt vienmēr var, un tas ir ļoti labs, ja mēs piekamies, ja, un tas ir ļoti labs process, bet salīdzinājums tad šobrīd nav korekts. Tad pret Ādažos ir 600 bērnu mūzikas mākslas. Nē, Savkrastos, man tur liekas, vai vispārībā bija tur dubultā nekā Cernikavā. Bet kāds ir runa par mūzikas mākslas, ko strādā tik? Ja tu salīdzini atalgojums, tad jābūt pretīm, jāliek tik, cik ir audzēkņi. Ja ar mūsu audzēkņu skaitu mums ir algas krietni lielākas nekā, ja tu salīdzinās to, sadali audzēkņu skaitu. Ja uz audzēkņu skaitu, tad jā. Tur uz vienu pasniedzēju, tā šeit tik skolotāji, cik arī... Nu, tā kā skait tomēr uz audzēkļu, ja visi pasniedzēju skolotāji. Kā, ja tevis... Cik bērni ir vienam pasniedzēju? Nu, jā, bet mums ir 2-3 bērnu uz klasi. 2, tas ir realitāte. Arta. Bet tā jau nav gan. Tā jau aiziet mūzikas mākslas skolā. Dažiem pedagogiem ir viens. Solfedžo, kaut vai... Ir viens, piemēram, un viss. Ir dažas. Es jau neesmu pret, es vienkārši saku par salīdzinājumu, tas nav korekts. Bet es pārēcināšu šiem argumentiem. Mēs varam pajautāt Doriņam, vai tā ir. Lūdzu. Būs budžeti, mēs pieņemsim. Mēs varam uzdot jautājumu Doriņu kungam. Doriņu kungs būs, varbūt... Tad mēs varam izsakot. Imantu un kolēģi, kā jūs gribat, lai mēs nobalsojam par šo, šiem jūsu priekšlikumiem? Nu, pabeidzot, tad mēs vienkārši piedāvājām visu tos mūsu četras priekšlikumus realizēt no līdzekļiem, kas patreiz ir ielikti tavā piedāvātajā budžeta projektā pie prioritāriem projektiem par Mežgarciem kvartālu. Nu, labi, Dārte, ieliec lūdzu pie balsošanas par deputātu iesniegumu un iesniegtiem priekšlikumiem. Jautājumu punktu vēl bija jautājums, vai tur ir kaut kāda kilometra aprēķināta cena, cik tas izmaksātu, tas gājēja celiņš, un vai tam nav kaut kāda apgrūtinājuma vai ir skatīts? Mums ilgtermiņa stratēģijā bija iekšā, tā skaitā arī visās tur programmās,
no jauncijiem gatavas līdz Cernikavai, bet nu, ņemot taisnu vērā šīs te izmaksas, kas ir pēdējā laikā auguši, tāpēc mūsu piedāvājums ir taisni no Kaungalas līdz Cernikavai, nevis no jauncijiem gatavas. Nu, un izmaksas, nu, kā mēs to tādu varam izvērties, kamēr nav veikts iepirkums, bet tās noteikti būs diezgan iespējīgas. Bet katrā gadījumā pašvaldības pakalpojums bez pieejas tam ir, nu, tā, nekvalitatīvs. Nu, ja nav pieejas, tad nav. Nu. Ko līdz, teiksim, pārējo ciem iedzīvotājiem kaut kāds milzīgs daudz miljonu objekts, ja viņš uz to netiek. Nu. Kā, tā šī vilciens autobuses, es neticu, ka cilvēki 15 km kājām ies uz Cernikavu. Nu, tas, kas ar riteni pieņemsim aizbūt. Riteni ir okay, bet, nu, riteni jau braukt. Nē, runīt par velo satiksmi. Mums zaļš ir labas devīze, dzīvojam zaļi. Tas gājēja celiņš, nu, tas jau tā primārā pārvietošanā. celiņš, pa kuriem tu var droši braukt. Tas ir labi. Tas būtu būt baigā ekstra. Tas ir, jā. Man ir priekšnikums par to. Par atalgojumu sistēmu kā tāda vispār ir jāstrādā pie, nezinu, ja Daiga saka, nākamgad par to domāsim, bet nu tad liekam kopā visas izglītības iestādes un domājam kompleks par visu atalgojumu sistēmu, lai nav šādu diskusiju. Mēs te pusstundu par atalgojumu runājam. Tas vienreiz jāizrunā par visām iestādēm, visiem pēc kaut kāda vienota principu. Tu nevari vienotu principu pielikt. Nekā. Nu, pamat izglītība, izglītībā... Pulciņi, nu nevar tur vienu to principu. Pamats skolai kontaktstundas tik un tik. Muzikāla skola, tur ir stunda likme un te 40 stundas, tas ir nav kontakta stundas. Bet kaut vai to Daini, bet Daini, bet kas mēs varam palielināt, protams, tad par to neiet runa. Bet izglītības jomā mēs esam izdarījuši milzīgu darbu un šobrīd būtībā valsts ir noteikusi skaidrus kritērijus, visu. Viņi ir noteikusi pilnīgi visu, kā pedagogs saņem atalgojumu. Plus mēs vēl esam radījuši papildu savu sistēmu, pēc kā mēs sadalam 120 vēl eiro piemaksu. Un tur arī ir noteikti N tie kritēriji. Ko vēl? Vot, Daini, ko tu redzi, ko vēl mēs varētu iedot? Lai nebūtu šādi te viņu argumentu, citur maksā vairāk. Nē. Bet tad var būt, Daini, tad var būt, ko mēs arī šeit esam diskutējuši, kas varētu būt, ka arī mūzikas un mākslas skolē mēs ieviešam, mēs viņiem dodam piemaksu, piemēram, tieši tāpat kā skolē 120, bet arī ieviešam stingrus kritērijus par to, kur... Kādus darbus darot vai cik bērnus mācot, viņš var saņemt papildus. Varbūt, ka tas arī ir risinājums. Tas ir vienmēr pats labākais, ka algas. Jā, jo... Protams. Ja? Lūk, tad tas tā ir. Bet skolē es neredzu, ko vēl papildus. Mēs vienkārši varam pielikt no labas gribas 120 vietā, pielikt, teiksim, 220 un dalīt viņus pēc tādiem pašiem kritērijiem. Tas ir vienīgais. Ja? Bet varbūt, nu tāpēc es saku, bet tad ir jādod tik tiešām meitenēm uzdevums, Antrē uzdevums, padomāt kopā ar mūzikas mākslas skolu, kā varētu šos kritērijus izstrādāt, un tad mēs savu papildu summu dot tiem arī tiem pedagogiem, kas gribētu vairāk kaut ko darīt, gribētu vairāk sevi ieguldīt, tad arī pēc tādiem kritērijiem es varētu arī dot. Jā, pedagogi arī nokārto pakāpes ar pagājušo gadu, un arī tur var saņemt atalgojumu lielāk par slodzi, un arī, cik es zinu, bet, Eva, labi, kā tad tā, novembra lēmuma projekts, tur ir virsto elites Terentjevas saskaņojums, izpildirektors saskaņojums, juridiskās noteikums. Bet lēmums kā tāds jau nav nepareizs. Tur ir, nu kā, nu, ja pati izglītības nodaļas vadītāji, saskaņo šo te likmi palielināšanu uz 810 eiro, tad kāpēc pirmkārt tas lēmuma projekts netika iekļauts komiteja darba kārtībā, jo tu esi tā, kā mums priekšsēdētājs, kas viņus iekļauj, un otrkārt, tas, ko tu saki, tad ir pretrunā paša nodaļas vadītāja saskaņojumu. Kas redz, Iman, to, kas es atkārtoju tad vēl vienu reizi jau ceturto, ka šis lēmuma projekts nav nepareizs. Ja viņu tādu īstenot, viss būtu brīnišķīgi, bet es tev teicu, šis lēmuma projekts tika skatīts kontekstā ar budžetu. Viss, lūdzu. Tu saki, ka 20 tūkstoši šķērslis,
Nu tad, ja tu saki, kad viņš... Es nesaku, ka 20 tūkstoši ir šķērslis. Es atkārtošu vēlreiz, ka visas algas jāskata kontekstā un kopā ar visām citām. Un ja tu saki, ka pēc būtības, ja problēma nebūtu budžeta tur labi. Mazajā nav... Labi, piekto reizi vairs neteikšu visu. Jau nav tas jāsaka. Tev... Piekto reizi vairs tiešām nepaskaidrošu. Ja tu saki, ka lēmuma projekts pēc būtības ir pareizs, bet problēma ir budžetā, nu tad es saku, ka varbūt ir 20 problēma tūkstoši. Problēma nav... Mūsu budžeta kontekstā nav tik daudz, lai mēs nevarētu iedot. Imant Daiga bija domājusi visdrīzāk, kad tas ir jāskata kontekstā ar pārējiem pulciņu vadītājiem un gan sporta, jā, gan kultūras namam, gan visiem pārējiem. Ja tu palielinās vienam, tad atnāks visi pārējie. Un, kā jau teica, skatīs nākamgad, varbūt tā kā Dainis saka, ir jāsaliek, jāsadala, tad ir izglītība šāda, kas ir valsts, varbūt šie visi pulciņi jāsvieno, kaut gan sporta arī ir grūti. Nu, es nezinu, kā salīdzināt. Mēs taču tikko lēmām pa vieglatlētikas treneru tā tālāk, tur tās likme arī tieši tāda pati. Ne, likme 710? Nē, tur bija vairāk likme. Cik tur bija? Nu, mēs taču pielēmām pilni, jā, nu, tur taču tā arī ir krietni lielāka alga nekā šie 710, ja tu saki tādu argumentu, salīdzinātu pulciņu. Nē, pulciņi, tur bija arguments cilvēku skaits, es atceros. Tieši tā, un viņam bija 60-70 cilvēki, jā. Kuriem futbolam. Nu jā, nu, bet kā, nu, pieņemsim, gleznotājs, tu nevar 60 visu kopā nekā. Nu, šeit jau cits kritērijs. Jā. Iemācīt klavieres spēlēt vai bungas vai futbolu, tas ir dažādas lietas, man tā liek. Jā, un, ir dažādas un nenovērtēt, neapšaubām. Algām, un, protams, ka citur būs vienmēr kaut kur lielāks, un privātajā sektorā māksliniekiem vispār nav salīdzināms. Viņi, es nezinu, labs mūziķis šo summu, ko viņš te saņem mēnesī, viņš nopelnīs pa vienu vakaru. Tas ir tāds arī interesants, tad mēs diez vai varēsim maksāt cilvēkiem tik, jūs tikšu zinat, cik maksā mūziķi, ja jūs viņus gribat dabūt savu dzimšanas dienteņus. Tāpēc šī jautājums, kas atgriezīs, nekārši būs dorīgums. Jā, jā, es jau vairs nav. Saku, vienmēr būs kaut kur maksā vairāk. Kolēģi, mēs ejam jau es jūtu, ka jau viena bija pāpli jau vairākas reizes. Tad es aicinu balsot par izteikto, tātad es... Nosaukšu par Imanta Krastiņa, Ārtas Deniņas, Kristapa Bergmana, Gunītas Dzenis un Daiņa Kazlovska priekšlikumiem, lūdzu. Ja mēs piekritām tā zemes iegādi. Es saku piekrīt zemes. Kur tas ir? Nu, jā, bet... Tas ir projektēšana. Jā, tur bija arī projektēšana, tā kā... Tas mums piekrīt, jā. Ja daļai piekrīt, ja daļai ne. Kādi jēgpīrs zemi, ja tur neceļ uzreiz. Par to zemi jau taču iet, jau uz senci sagatavots lēma projekts. Tātad par 6 pret 6 atturas 2 nepiedalās 1, tātad noraidīts. Es gribu vēl piebilst, ka pa otro es balsoju pāri, jo es atbalstu zemes iegādu Kalnaklē. Nu, jā, bet tas jau ir arī tas tāds, višķiņ samulcināja. Bet sanāk, ka 6 pret 6 un 2 atturās, kā var būt noraidīts? Nu, atturās tas pats, kas pret. Atturas ir tas pats, kas pret. Pret ir pret, atturās ir atturās. Atturas tas ir pret. Tā vien. Kā tas var būt? Nu tā. Tā tas ir. Tu neatbalsti. Jā. Jā, tieši tā. Jā. Viņš spēlē, uz kuru pusi ir vairākums, jā? Jā. Jā, tieši tā. Tā kā. Tas ir kā ar vēlēšanu, uzver tas, kas organizē. Jā. Labi, kolēģi, tad ejam lūdzu tālāk. Mums ir... Cienījumie kolēģi, tātad pirmā, pie budžeta skatīšanas, pirmā iestāde ir pašvaldības aģentūra Carnikavas komunāls servis. Ingūna lūdzu nāc. Tātad Ingūna noziņos galvenās izmaiņas, komunāls servis direktors ir klāt, varēsiet uzdot jautājumus. Kurš mums dokuments tas iznāk? Visi pēc kārtas, tātad jābūt, jums jābūt arī pēc kārtas visiem salikti pirmajam. Pielikst. 0, 4, 5. 0, 5. Jā.
pievienot. Labrīt. Labrīt. Tātad pirmā struktūra vienība mums ir pašvaldības aģentūra Cernikavas komunāls servis. Komunāls servisam, kas attiecās uz domas īpašumu apsaimniekošanu, palielinājums ir 83 000 eiro. Un galvenokārt šeit ietvērti 22 000 dažādu ekspertu pakalpojumiem, 12 000 arī ir futbola laukuma uzturēšanai, kas nāk arī no Cernikavas sporta centra likvidētā. Pagaidi, viena sekundīte. Vispirms, lai visi tiek klāt, jūs... Tas ir 5 struktūra vienības. No 5? Kā tur ir ielikt? 0155. Atradāt, tad, kad viss atradīs, tad tikai. Tā, ka ne, ir... 0155. Tas nav 0-1, tas ir... Tad ir viss kopīgi. Tas ir tālāk. Tas par struktūru vienībām, kas ir. 0-5. 0-5. Tas būs, jā, tas ir īsti. Jā? Ā, nu labi, tad Dārta pas... Jā, atradāt. 0-1-5-5 struktūru. 0-1-5-5, nu tā kā Dārta tur salikos. Jo par kopējo, tad mēs runāsim pēc tam. Atradāt visi. Palīdzat, ja kāds... Jāni, atradi? Viņš ir lādējās. Viņš ir netaisas uļā. Labi. Lādējās? Viņš lādē ilgi, jā. Liels fails. Ingona ar administrāciju sākam, vai... Kā mēs sākam to fails? Ar komunālu servisu jau visi sadalīja, cilvēki visi zina, tā kā pa kurš nu pieteicās, tā arī tādā veidā mēs ejam. Viņš pa vidu ir, a? Nu, iet man. Nē, viņš ilgi lādējās. Pagaidat mirklī. Un nav ruļā. Nu, tā vajag. Vēl stumu. Viņi jums tikai padzirdi. Vēl. Top. Rīku sākās un uz priekšu. Rīku te apakšā. Komjaunieši, ne? Komjaunieši. Es būvaldes, policija. Te ir pašas. Ir paša galva. Apēri, ja? Arī kur no šeienes. Labi. Dārtiņ palīdza kādam. Visi atvēruši? Nē, vēl Jāni nav. Jāni nav. Labi, ko vēl. Pāriem atvērās, ja? Labi. Labi, Ingu, un tad varbūt sāc. Nu, kā jūs redzat, kas attiecās uz pārbaldi, kas ir 1-1-1, šie ir domas īpašuma apsaimniekošanas izdevumi, un viņi ir 1,850,854. Salīdzinājumā ar iepriekšējo gadu viņi ir pieauguši pa 83,481 eiro. Tā skaitā ir 22 000 ielikti ekspertu pakalpojumu dažādiem objektiem, 12 000 palielinājums ir futbola laukuma uzturēšanai, kas ir pārņemts no Cernikavas sporta centra likvidētā. Un 28 000 ir caurteku pārbūve un arī dažādu objektu būvēšana. 24 000 ir palielinājums saimniecības pamatlīdzekļiem. Un arī paredzēti ir 25 000 pludmales celiņa izbūvēja uz pāļiem visos ciemos, un tie būs 240 metri. Kas attiecās uz komunālajiem pakalpojumiem, viņi ir 1,159,833 eiro,
Un šie te izdevumi sastāv ieņēmumos no komunālajiem maksājumiem iedzīvotājiem un iestādēm, un viņiem palielinājums salīdzinot ar iepriekšējo gadu 50 tūkstoši, un galvenokārt tas ir saistīts ar apkuri, jo iespējams būs palielinājums gāzes patēriņam un arī gāzes tarifiem. Un tas arī pamatā viss. Labi, paldies. Gunārs ir šeit, tad varbūt ir kādi jautājumi. Par tām pāļu takām, kas tur bija minēts, kā tas doma, nu kas tas būs? Gunār, lūdzu, izstāsti. Esošie celiņi ar kāpām, lai redzētu regulārs smildīgs iekšā un kāpas ceļo šajās vietās nepieciešams. Pacelt viņus uz augšu. Mēs viņus kā viņus būs uz augšu, viņus nu, nebūs tā kā tagad, ka viņus tur iepludinās. Jā, jā. Jā, to mēs gribam. Tajā gadījumā tur notīram, un tas ir 2-3 dienu jautājums, lai atkal uzlaistu. Tas būs visos ciemos, tad ir? Nu, skatīsimies, cik mēs ar šiem līdzekļiem varēs paveikt. Jo tas bet principā jā. Nē, nu garu mēs nevaram no jauna izbūvēt. Cik maksā? Nu, metrs vai kā jūs esat? Nu, nē, nē. Kas? No metrs, pagaidu lietojam savus materiālus, ja, tagad iet uz beigām, nāks jau piepirkt kaut ko pasūt, tur arī kāds apdere, tur impregnējums un tā tālāk, ja tekošo metru tā nevar pateikt, tur arī garums, platums mainīt. Es vienkārši domāju, ja tāda lieta dara, droši vien ir nu, lētāk, ka iznāk, ja dara uzreiz visiem ciemiem. Mēs līdz šim šos daram paši, ir nu, 80 apmēram eiro metrā, ja mēs to pērkam kā ar pakalpojumu, kā mēs to veicām lielastē, ja, tad tās ir ļoti iespaidīgas jums. Nē, tu teici, ka skatīsies, cik, nu, cik varēs uztaisīt par to naudu, kas ir ielikt, nu, tad varbūt no kaut kurienes var noņemt nost un ielikt bišķiņ klāt, lai tev sanāk tā, ka tu uztais visos ciemos un tad ir darbiņš padarīts. Nu, jā, jautājums, vai tas ir viena gada jautājums, vai to mēs paveicam, tas tāds nemitīgs process ir. Jā, bet ja tu plāno, tad jau kamēram esi iet, nu, kaut kā redzi, kā tas notiks. Nu, ja tu saki, man vajag naudu tam, tad tu saproti, ka tas būs, nu, tā kā šīm, nu, nākamgadam. Un tad, nu, tad tā esīs, ar ko tu sāksi. Nu, jo es pat tām tarciņām un laipiņām, tāpēc, ka tas cilvēkiem īstenībā ir svarīgi, un tā ir arī seja mūsu. Tā kā mēs domājam. Jā. Tāpēc es to arī paredzēju, bet es to neparedzu pilnā apjomā, jo tad man no kaut kā cita jāapsakās. Ir nu, jāsalāgo tās pārējās vajadzības, bet tas, tā virzība uz šo taku pagarināšanu, pacelšanu, tāpat tās arī ir jāatjauno tas, kas ir uzbūvēts. Šīs takas kalpo, no apmēram 5 gadu, un tad šie dēļi ir jāmaina. Tas ir process nemitīgs, ko nevar paveikt vienā gadā. Labi, bet ar kuriem tad tu sāksi? Sākšu ar Carnikavu, tur, kur ir lielāks šī gājēja plūsma. Protams, Carnikavā ir izbūvēts jau šī promenāda. Ir otrs ir, kur no auto stāvīts. Tāpat tās arī, nu, Kalngalē ir, zināms, problēmas. Un Garciemā ir, jā, tur tās pieejas ir vairākas, un tā langa ceļo, un... Arī jūra un šī kāpa staigā. Man nav dotā brīdī gatavs projekts parādīt pat šitas, ar to pārējo nedarīsim. Tāpat tās tie apstākļi mainās. Ir vētras un tas pavasarī tā aina varbūt pietni savādāk nekā rudenī, kad mēs plānojam kaut ko citu, nu nevis kaut ko citu, bet to pašu daba izmainās un līdz ar to tās korekcijas mainās, tāpēc es nevaru parādīt tieši šinī vietā tik metrus, tajā vietā tik mēs pavasarī. Metrs izmaksā 80 eiro, ja? Kaut tā. Jā. Kaut kādu 300 pāri metru sanāk bišķi pāri. Mums ir Gauja 120 metri, Kangale 90 metri, Garcem 60 5 un 70, 130. Rēķināt. Jā. Tik šīs 5 metri. Jo viss no nulis jau pārgūt. Nu, praktiski tur, kur šī guļus smiltīm, nu, jā, jāpārbūvē no nulis. Mums vajag iegādāt spaļus, tāpēc, ka, lai iedzītu pareizs materiāls daļai. Daļai ir.
bet viņi pa ziemu tagad taisa, bet tas lielas apjoms uzreiz, piemēram, tur mēs sakam un daram, tas ir aizies arī mēnesi. Namdari nevar vienu mēnesi visu laiku tikai uz tiem. Tad mēs arī tā, nu, laika apstākļi un pareizes lietas. Skaidrs, ka mums ir neizdevīgi, kā mums iedzotie pareizi parmeti par to, kāpēc nav izstirīt tas takas. Nu, tā ir. Mēs izstiram, nedēļu pāgai, atkal 50 centimetri. Tas ir neliederīgi, protams, labāk. Tad mēs tagad izlēmām, ka mēs pacelsim viņus. Vienīgā problēma, lai tikai nelauž kvadrātcikliem, tāpēc, ka viņi mums uz to brīdi visi braukā pa tam takam. Un Kangali brauka džipi pa tam taku. Policija uzdevuma. Nu, šaurāk nedrīkst būt, ja mēs paceļam, mums tas 1,50 m vajadzētu būt. Ja, tas, ka pacelt vajag, tas ir skaidrs, tāpēc, ka tā ir taisnība, ka viņus visu laiku ieputinās. Un, nu, tur... Bet nu, mēs uzstājam, ka nu, skaidrs, ka viņi nu, ir materiāls. Tad paliek tikai viens jautājums, par ko mēs runājam par apsaimniekošanu pludmalē. Jābūt pieejamībai operatīvam transportam. Jā, tieši tā. Ja mēs liekam pludrušanā. Šo, operatīvais transports netiek uz pludmalu. Zik? Prasta, jā. Tagad mums pieradīja to tagad Baļcija izkalošanā. Operatīvas transports tur bija viss. Traktora tehnika bija un kvadracikli un privatas mašanas pludmalu tiek savu krastu ielu. Mums tagad ir divas vietas ir. Aizvu iela un krastu iela. Kanalā viena puse, Kangalī veca puse. Un mēs nodrošinājam, sākam, mēs runājam ieliekam plānā. Krasta ielā. Mums tagad izbraucējums ir. Līdz pašai Carnikovai. Carnikov nav. Es domāju, ka vienkārši liederīgi būtu mums, tā kā mēs jau par to vienreiz esam runājuši, bet līdz galām nav tas izdomāts. Es domāju, ka līdzīgi kā ir ar tiltu, kur stāv slēdzes speciālās, kurām ir tas universālā atslēga gan ugunsdzēsējiem, gan operatīviem visiem darbiniekiem jāliek arī tādās vietās, tad tev nebraukās pa pludmalu džipu, un ja gadījumā kas vajadzēs, viņi varēs arī tikt tur, kur vajag. Jo tas ir vienīgais risinājums tādā brīdī. A tā mēs sanāksim, ne, tas, ka pieejamība pludmalē būs izbūvēta, un tas ir ļoti labi, un tas ir ļoti skaisti gan Lilastē, gan tagad jaunā promenādē, tas pierāda to, ka tas ir ļoti labs risinājums. Un viņš pēc tam jau arī samazinās izmaksas uz uzturēšanu. Faktiski, galvenais, lai nenodedzina, kā mums bija jau iepriekšējās reizēs. Ja? Nu, jā. Bet runājot par budžetu, man ir divi jautājumi. Es skatos, ka mums ir atalgojums ir samazinājies. Ja? Es tā saprotu uz nākamo gadu. Neliels. Samazinājies. Ko uz? Ļoti daudz pozīcijas. Jā, uz kā pamata tas ir... Un vai nav plānots piesaistīts darbinieks, vai mēs esam nokomplektējuši visu komunālu servisu tagad 100%? Kur tev samazinājies? Nedaudz, viņš ir samazinājies, jā. Par 4000 kaut kur. Vai tas ir kaut kāda optimizācijas darbi veikti? Mēs lietojam viens tos pašus darbinieks dažādās pozīcijās, jo te ir, piemēram, atšifrējums, ir, piemēram, pa sezonu strādniekiem, ka viņus izmanto pusgadu tā, pusgadu tā. Nu, tas skaitlis ir mainīgs, jo tur tiek rēķināts apaļās jubilējas, tur tiek rēķināti sezonas strādnieki, tur pamainās, tad mēs iekšējais, tur, piemēram, kurinātājs piesaistam vasarā darbiem kaut kādām. Tas ir vairāk tā kā uz optimizāciju darbu. Koriģēts, jā. Un tad atšifrējiet, lūdzu, es to frāzi divas reizes noskanēju par to stadionu futbola laukumu uzturēšanu, tur 20 000. A kas par to domāts ir vispārībā? Pavasaros katru gadu šo aerācija, vertikulēšana. Jā, aerācija notiek, tiek uzkopšana, sagatavošana sezonai. To līdz šim bija sportam, sports to veica. Mēs ņemam ārpakalpojumu, kā esam smiltis, tur rušina. Jā, okay. Jā firmā. Galam, kas taistos caurumus arī? Jā, kurē atjauno zālē un mīgzo. Okay. Visu slošanu. Jā, nu jā, tagad jūs taču pārņēmāt. Mēs taču tagad. Labi. Labi, kolēģi. Jā, man iestik, man ir vēl viena maz piebilde. Es skatos pa jēku, un, kas
kas tur ir uzturēšana, par bērnu dārzu runājot. Gunār, tev, tu vari atrast naudu bērnu dārzam pielikt notakt caurules, tur, kur ir tā ieeja no parka puses, tur ir tā nojumīte, tur, ja ir lietas, nu, tādi nopietnāk laika apstākļi, tur tas ūdens vienkārši šitā, tur tā kā tādā kastē cilvēks stāv zem nojumītes, būtu labi to ūdeni novirzīt kaut kā, lai viņš iet pa trubiņām. Labi, painteresēšos, mums ir ļoti labs bērndārs pārzinis, kas ļoti seko līdzi, un ja kāda vajadzība ir, tad viņš neklusē. Nu, pajautāšu viņam. Ja vienkārši tā nauda, tad viņam ir zem bērndārza vai viņš šeit ir tev kā? Tas ir šeit, bērndārzam ir atsevišķi, bet viņš kopā summējās šajā, ko jūs esat atvēruši. Nu jā, katru ziņā to vajag sakārt, jo arī jums ir pietiek nauda, tad labi. Labi? Labi, paldies, Jāni. Bija jautājums to, kad es skatos, ka ļoti daudzās pozīcijās mums mainās, optimizācija notiek. Kāds ir iemesls? Pagājušajā gadā mēs ļoti cīnījāmies to, kad bija ļoti liels budžets. Šodien mēs redzam to, ka budžets mainās. Mainās diezgan stipri. Tu nokavējies jau teicu, budžets šobrīd ir šī gada esošā budžeta ietveros, nekas papildus klāt nav, to mēs esam. Bet ir samazinājies. Protams, lai kaut ko varētu izdarīt, kaut kas ir jāsamazina. Tas tā vienmēr Reizot, ir. Mēs esam kaut pie kaut kā nonākam. Nu, protams, tas tā vienmēr arī ir un arī jūs redzēsiet arī tālākos budžetos ļoti daudzām struktūrvienībām budžets nav pieaudzis ne par vienu santīmu, jo ja mēs gribam kaut ko uzbūvēt vai kaut ko izdarīt infrastruktūras labā, mums ir arī kaut kas jāsamazina, tāpēc katra struktūra vienība arī to pārvērtē. Labi, paldies. Nu, tas jau nenozīmē, ka budžetam jāpieaug visu laiku. Es ļoti atvainojos, es nokavēju vienkārši nepamanīju to, ka 8.15. Ja. Man... Mēs prasījām, kur tu esi palicis, neviens nemācēja pateikt. Es biju pilnīgi pārliecināts, ka 9.00 es vispār pat neiecepos. Nu, labi. Bet neko daudz tu nenokavēji. Šis ir pirmais, ar ko mēs sākām, jums runājam par... Labi, tad es aicinu balsot par sagatavoto šo te tāmi. Par budžetu nē, šobrīd ir tā, tad mēs balsojam Jāni par katru tāmi un tad par kopējo budžetu. Lūdzu. Jā, kā mēs jau balsojam? Tūlītās. Par 14 nepiedalās viens. Paldies. Nākamais arī tāme, kas saistīta ar komunālu servisu, ir infrastruktūras objekti izbūve. Šeit arī ir ielikti. Vajadzētu būt nākamam uzreiz aiz šeit. Ir vēl vairāk, kas attiecās uz komunālu servisu, bet infrastruktūras projekti ir višķiņ tālāk. Ne, vispirms, lai atrod un tad. Tad kurš tas pielikums jau, ir? 1, 2, 3 un 1. Šitas? Jā. Jā, labi. Bet tā šitas? Šitie ir. Pie tā, ja? Jā. Labi, skatās. Šī ir tur, kur mēs skatījāmies komunāls servis, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 infrastruktūra nozīme. Nē, apakšā tie mazījās. Man 7. Būvalda. Tā nosaukums Nē, no būvaldes ej tā kā uz pa labo pusi ekrāna. Atradāt visi? Komunāls servis, tie pielikumi atkomās. Labi, visi atradāt, varam sākt? Jā. Labi, tad Ingu un Lūdzu. Infrastruktūras projekti, lielākā daļa šeit ir ielikti. Jā, ne man jāpasaka, pagaidi pirms mēs sākam, kad mēs saņēmām vēl vienu budžeta iesniegumu, Eduards Burģels bija uzrakstījis, un šeit ir iekļauti arī vairāki viņa izteiktie priekšlikumi arī šajā te infrastruktūras izbūves sarakstā. Jā. Nu šeit ir lielākā daļa ir divkāršā virsmas apstrāde un arī ceļa Siguļa ģipteri, būvprojekta izstrāde būvniecība, tas ir vislielākais 234 tūkstoši.
un kopējā summa ir 659,464 eiro, kur plānots no aizņēmuma finansē 494,598 un 164,866. Mums ir jāliek klāt no sākuma pašvaldības līdzfinansējums, lai mēs šo te aizņēmumu dabūtu, bet vēl es gribētu pieminēt, ka mēs šiem te infrastruktūras projektiem aizņēmumus varēsim dabūt tikai pēc valsts budžeta apstiprināšanas. Jā, tas gan. Nākamā gadā nebūs. Ja? Var zināt, jā. Gunāra, pietiks laivu ielai? Nu, tāds. Man tā, es reiķināju pēc tā, kas bija pagājuši gadu tie cipari uz vienu metru, un man tā likās, ka tur vairāk jābūt. Tas ir diezgan neprognozējami, un virsmas strādi vispār, kas īpaši, kur nav daudz pretendentu, un tā kopējā situācija. Nu, Mārtiņš tā rēķināja katrā gadījumā, jā, bet nu katrā no, gadījumā no šī gada metra izmaksām. Jā, jā es rēķināju pa pagājušo gadu, kas bija uz budžetu, tad tur cipars to daudz un cits tagad. Godīgi sakot, tiešām tā iela bija palaista garām, tā kā tas ir kaut kā mēs bijām nodefinējuši visu centrālās ielas, un šī kaut kā mums, nu... Divas firmas arī jau nenodarbojas ar šo. Viņi negribīgi nodarbojas viņu. Negribīgi. Jā, tieši tā, darīt. Tieši tā. Nu jā, viņam nav tas... Viņi negrib, viņi saka, man... Jā, tieši tā. Tikai ne to. Viss ir pilnīgi cenu. Jā, viņi darba daudz. Darba daudz saistībā ar asfaltiešanu, jā, tieši. Nevienā vietā. Bet ir vajadzīgs. Koncentrējās šo. Nākošanā gadā, tad ciemos nav. Šeit jūs redzat, kad ir mazas sumiņas saliktas, Carnikov varbūt tiešām lec ārā no konteksta, bet beidzot te ir izdarīts, te ir ieliktas tās lietas, kas nu, Carnikovā bija mazas piedēkļu ieliņas, tupik ieliņas, kur tiešām dzīvo pamat iedzīvotāji jau nu, visus gadus, un šis nebija sakārtots kaut kur vienā vietā pietrūka, asfalts otrā, trešā, un jūs to redzat, ka tas tagad te ir ielikts iekšā. Siguļos lielākas 234 virsmas. Un Siguļos, protams, nav tā, ka tikai, jā, arī. Tas ir tā kā garums, jā. Nu, es varu pakomentēt. Jā. Tāpēc tieši šīs ielas. Tas ir tā garums. Paklausties, Gunārs pakomentēs, kāpēc? Ielas, kur vajadzīga divkāršā virsmas apstrāde, un tās ir ļoti daudz. Nu, es būtu priecātos, ja visā novadā mēs varētu veikt šo darbu. Krietni zemāk zem asfalta ieklāšanas izmaksām. Šeit ir šīs ielas ņemtas, kas jau ir vēsturis, kas jau ir senas, kas nav, kur iedzīvotāji jau dzīvo jau arī paaudzēm, kā Lapu, Lībiešu, Gaujas ielu, kur ir arī visas komunikācijas apakšā. Un tāpēc arī tika priekšroka dota tieši šīm ielām. Pats galvenais, ka tam jau visiem ir pamatni. No galveniem nosacījiem ir divkāršo virsmas apstrāde, lai būtu ir pamatni. Mm-hmm. Ja pamatni nav, mēs nedrīkstam to darīt. Ja tad izmaksas ir lielāks. Viņš izjūk. Jā, tad ir lētāk asfaltu likt, ja tev ir nav pamatnes, ja būvē pamatnes. Tad vajadzētu reiķināt. Tad asfalta izmaksas ir bišķiņi tur dārgāks. Man tāpēc 20% klāt pie dubultās virsmas. Atam. Labi, tad es aicinu balsot par sagatavoto tāmi, ja vēl ir tev, ja? Labi, lūdzu. Jautājums ir, nu, es saprotu, ka naudas ir tik, cik ir šogad, tā kā principā to ielu visu sakārtošanas atbalsta, vienīgais tā pirmā pozīcija, kas ir tie 220 tūkstoši, kur ir iekšā pie Siguļa bērna dārza. Tad pirmkārt, es gribu saprast tajā piedāvājumā, tas ir ceļš bez gājēju, ietvis izbūvis. Tas ir ar gājēju kā iepriekšējā domas. Mēs jau lēmām. Mēs lēmām pa projektu. Nu, projektēšu. Lūguma, ielikāt iekšā. Vienojāties, ka jā. Visu ietvi. Ka projekts, jā. Projekts komitejā bija lēmums un par divās to, kārtās. Par līdzekļiem projektēšanai, jā. Un tas ir labi, ka mēs papildinājām ar to, ka vajadzīgi gāja ietver, bet šitien te nākamajā gadā pie tiem 220 tūkstošiem tā ir bez ietves, vai ne? Jo es sapratu no Špakova
kunga, kad kopējās izmaksas, tad būtu te iet tur 450 tūkstoši. Tas ir, nē, tā runa tikai ar šito daļu, ar ietvē. Tur ir mums ir aste saistībā ar savienošanu ar A1 to posmu 220 metru. Sludināsim būvniecības iepirkumu, tad mēs redzēsim. Jā. Tad jūs lemsiet. Tas ir tas, ko mēs lēmām par projektēšanu divās kārtās. Un jā, tieši tā. Jā. Nu, katrā gadījumā tad pie šī te piejūras bērndās bijušās internātas skolas vietā, tad nu, kopējās izmakstam ceļam. Tur tagad aplēsies ja aptuveni 450, pēc tam mēs ieraudzīsim. Ja mums, protams, svarīgs abas kārtas izbūt. Nu, tā kā es principā neatbalstu šādu bērnu vērzi tajā vietā, manuprāt, tas neracionāli, tad es nu, nevaru atbalstīt šo konkrēto pozīciju, bet pārējās es atbalstīju, bet man kā sanāk, diemžēl jābalso pēc šo ir pret, bet tad man būs ar komentāru, kāpēc es balsoju. Labi, labi. Labi, paldies, tad es aicinu, jā, Arta, lūdzu. Pajautāt par, Gunār, izstāsti lūdzu par to autostāvietu, kas laivu ielas galas, nu, tur promenāda un tā vieta, kā tur, kas tur iecerēts? Tas ir sākums. Tas ir pirms jomas ielas, tas nav laivu ielas galas, tas ir posmā starp jūras un jomas ielām, ir pašvaldības īpašums pie Vecgaujas. Šajā īpašumā tad projektētu izbūvētu stāvvietu tiem, kas ierodās uz promenādu, lai dotos uz jūru, būtu novietots šīs automašīnas, jo mēs ļoti labi saprotam, ka šī iela abās pusēs būs ļoti noslogot ar stāvošām automašīnām, un šī stāvvieta ir vajadzīga, plus apgaismojums, ja, kas tiktu pagarināts līdz jomas ielai. Un tāpat tās arī nomale vajadzīgi paplašināt, kur pārvietoties. Jā, tas ir ļoti labi, jo man šķiet, ka šīs takas arī atklāšana parādīja to, ka nu, cilvēki, bet, nu, tur liela plūsa, man skairs, ka jārisina tas jautājums par automašīnām un vispār to satiksmes drošību. Tur ir vispār vietas kā pamata, tā kā paplašināt, lai arī gājais tur var puslīdz droši justies. Mēs paplašināsim šo nomali. Nebūvēsim iet, bet paplašināsim nomalu, jo tur ir problēmas ar apakšāju komunikācijas, lai tur izbūvētu cieto segumu, tas būs ļoti liela ieguldījuma. Tāpēc, es grantēta nomale plata, lai varētu pārvietoties gājēji. Tikko jāliek ir asfalts, tā uzreiz mums liek pārlikt komunikācijas, kas maksā vēl divreiz, trīsreiz dārgāk. Stāvvieta būs ar mīksto segumu. Jā. Tas ir mīksto segums, tā kā grants? Grants. Jā. Praktiski viss izņemot asfaltu vai bruķi. Es vienkārši es gribu, lai ir skaisti, tāpēc, ka tā vieta ir skaista, tagad, kad tie būvmateriāli tur ir aizvākt, un tā vieta, un nu, tas zaļums, un tā upes pieeja, man liekas, tas ir ļoti jauk, un tad, jebko, ko mēs taisam, ir svarīgi, lai tā, nu, lai tā vide saglabājas, lai tā ainava kaut cik, nu, es tā aizstāvstu, ka tās, nu, mašīnas brauc pāri, un ir vienkārši tāds grantēts, tur putekļains, un vēl sazina, kāds tur tā vieta. Tad jau labāk varbūt neklāt neko, un kaut gan es nezinu. Ne, tas, ka tas ir jārisina skārts, kāpēc nedomāju par laivu ielas galu, jo cilvēks varētu arī mierīgi atnākt kājām līdz tajai vietai, ja viņš grib iet. Bet laivu ielas gals nākamgad tiks savas kārtībā projekta ietveros, kultūras projekta ietveros, un tur tiešām arī varēs atnākt kājām, noasfaltēt. Nu, tas ir tur. Laivu ielas gals ir pie jūras. Nē, ratīvīšanas iekārtām. Nē, viņi domā pašā galā. Pašā galā? Pie jūras? Nē. Pie viņi domā par ratīvīšanas. Tur ir ratīvīšanas sistēma, tu domā. Nē, tā priekšā. Tur arī krautumā. Tur arī nākotnē, protams. Mūsu vajadzībā tas ir vienīgi. Tad viņas būs pilnas, un es vienkārši domāju, pēc kā tas izskatās. Tad tur jārisina arī tādu kompleksā. Tad jādomā par to, vai tur likt zīmi stāvēt aizliegts gar malu. No tilta, jo tīri no kustības, tad tur sanāks tā, ka pagriezienā mašīnas atstāt nedrīkst, kas tagad notiek visu laiku. Tur ir galvenais ceļš, tas ir pēc noteikumiem jau nepareizi, un tad jādomā, vai nu mašīnas jānovieto ir labajā pusē vai kreisē, un kur jāliek zīme apstāties aizliegts. Jā, es domāju, pēc šīs stāvvietas izbūs, mēs šo situāciju piekoreģēsim ar zīmēm attiecīgi, kāds būs noslogojums un ko mēs tur redzēsim automašīnu sakarē.
Cik laukuma ziņā tā vieta aizņems? Es saprotu, tu sāksies no tilta tūlīt, vai ne pretī? Nē, viņš sāksies tieši pretī, gan rīz... No otras būs. Tur ir nepilni 2000 kvadrātmetri. Mašīnas vispār drīkst novietot 49, tikko ir 50, tā ir ietekmes uz vidi novērtējums. Tad šobrīd 49 mašīna. Bet līdz kurienai? Nu, neskaitīs, jā, bet... No otras puses, no nožogojuma. Šo pusi. Nu, te, lai tev vieglāk orientēties, žogs jahtklubam neliela atstarpa un sākās pašvaldības zeme. Pa ceļu kaut kur aptuveni 80 metru garumā uz priekšu uz tiltiņu pusi. Gan pretīm. Gan arī pretīm. Promenādei. Tieši pie. Gunār, jautājums, tagad būs, šogad būs pagaidu, tā kā īkstais segums, un pēc tam varbūt mēs domājam, plānojam varbūt arī asfaltāt, vai ne, vai tikai pagaidām tas ir? Pagaidu. Mēs reģinājām, ka būs mīkstais segums. Nu, bet mēs jau saprotam to, ka mīkstiem segumam tas tāds pagaidu variants, kurā gadījumā? Tas ir pagaidu variants, nu, tiešām, jo vienkārši... Tabletējas un pareizs, jā, tur taču vajag piebert, mums ir 1,50 m. 1,50 m jāpieber? Augstumā, jā. Tur jau ir kritums. Tur, jā. Tur pavasarī būs stāvlaukums zem ūdens. Nu, es savādāk, jā. Nu, tāpat tās viņš būs. Nē, nu. Labi, kolēģi. Balsojam. Tad es aicinu balsot par sagatavoto tāmi. Kā ir pareizi balsot? Piemēram, esam pār 15 punktiem, bet pret vienu. Tad man balso nu, pār ar komentāru. Vai ar komentāru, tad balso ar komentāru, jā, tieši. Ar komentāru vai pret ar komentāru? Nu, vienalga. Kā tev, ja tev lielākā daļa ir pār, tad balso pār, ja nu, tikai viens ir pret, nu tad tā. Ar komentāriem. Transformātori vēl Gunār piedod. Pār ielai ir parkas tarp parku un jūras ielas 5. Kurā pusē tam? Tas būs, nu, parka pusē. Nu, jā. Pieminekļiem? Jā. Turpat viņš paliks tomēr? Jā. A, tomēr ne... Dūta. Nav piekritoši tur, kur paralēli bija pirmo reizi domāts, kur atkrituma novietni, tur taču bija. Jā, tur bija laba vieta, tā tagad bija vislabākā. Tā bija pret, nu viņi vispār ir pret, jā, nu, kaut kas tiktu novietots, jā. Bet mēs vairāk novietojām pašvaldības īpašumā un apgājām, lai neskartu šīs mājas zemes. Labi, kolēģi, pabeidzam tad balsošanu. Par 13, pret ir viens Imants Krastiņš un nepiedalās viens, tātad Kristaps Bergmans. Komentārs pateikt paldies, kolēģi, par atbalstu. Mūsu trīs infrastruktūras objekti šeit iekļauti. Man arī komentārs. Paldies, Eduard, ka tu laicīgi iesniedz. Tas, ko es saku jau daudzus gadus, tad tiešām var izvērtēt, un man gribas šoreiz arī atzīmēt, ka tiešām mums bija visiem paslīdējis šī laivilga, faktiski garām, un tas mums tiešām, es saku, ja ir konstruktīva priekšlikuma un laicīgi lūdzu, paldies tiešām visiem, kas to dara. Man ir komentārs pie balsojuma, neatbalstu šo infrastruktūras sarakstu, jo pirmā pozīcija par ceļu izbūvi uz internāta pamatskolu, kopējās izmaksas lēšams pie 500 000 eiro, un es aicinu to summu novirzīt citur. Man arī ir komentārs. Es atbalstīju šo listi, bet pirmo pozīciju, kas attiecās tieši uz ceļu Siguļa Gipteri, būvprojekta izstrāde un būvniecība, es neatbalstu. Arī komentārs. Jā, jā. Es atbalstīju visu, izņemot šo te pirmo pozīciju par ceļu Siguļa Gipteri. Labi, paldies. Tad ejam tālāk prioritāri objekti. Jā, šeit kā vienmēr katru gadu ir 400 000 ielikti. Atlikusī summa, kas mums palika no Siguļa dāmas savienošana pie Valtera ielas, ir 36 422 eiro. Un mums ir Mežgarciema sama projekta ietvaros arī summas, kas ir ārpus projekta, un pašreiz ir ielikt 363 578 eiro. Labi, paldies.
mani komentāri pie abām pozīcijām. Mēs, kā jau iepriekš domas sēdē, mēs diskutējām par tām 50 metru dambja celtniecību, par to summu virs 200 tūkstošiem kopējo. Es to neatbalstu, arī tā ir taicināta deputātes balsot pret, jo mums ir daudz svarīgākas lietas, kur ieguldīt naudu. Un otrkārt, mežgarciem projektam tālāk lūk šiet atkal 360 tūkstoši ārtos neatbalstu. Uzskatu, ka mūsu prioritātēs tas nāk rietni pēc visām izglītības iestādēm ārdāzēm. Nu, aicināt arī deputātes balsot līdzīgi. Jā, Edvard. Par Siguļu dambi es jau biju izteicies, neatbalstu šo pasākumu. Mežgarciemu komunikācijas ārpus sam projektam lūdzu, tad skaidrojiet, jo priekš maniem tas bija tāds pārsteigums, ka mēs kaut ko tagad vēl papildus būvēsim ārpus projektu. Mēs papildus, nē, tas ir tā ietveros, no, tikai tas, kas mēs jau summa esam kopējo apstiprinājuši, viņa nemainās. Tikai mainās dalījums, kur no kurām pozīcijām viņu finansēs. Nekas nemainās. Tā summa tāda, kā mēs viņu šogad apstiprinājām, tāda ir. Šis nav papildus. Šis ir vienkārši pārlikts uz nākamo gadu no tās pozīcijas. Jā, bet nē, es runāju papildus, ka tas ir tomēr ielikts prioritātēs. Un tas nozīmē, ka viņš izņemts no igadējā finansējuma skatīšanas un ielikts kā ārkārts finansējums. Jo es domāju, ka prioritārie objekti mums jābūt citiem. Jo mežgarciem mēs tomēr, kā mēs nolēmām, tas ir lielais projekts, kuram ir finansējums piesaistīts. Mēs savu daļu arī jau sākam maksāt un darīt darbus arī ceļu un vispārējo. Tad šis, man liekas, te ir lieks. Viņu vajag pārcelt no šeins. Un šeit prioritārās vajadzībās jābūt citam infrastruktūras objektam. Jo mēs tagad lēmjām diezgan svarīgu summu, Un tā kā mēs zinām, ka mums tas prioritārais budžets ir tikai 400 tūkstoši, mēs nevaram atļauties sev likt tas, kas, kam jābūt. Varbūt viņam, nu, manā skatījumā uz doto brīdi, viņam nav tik lielas steigas, lai mēs viņu likt šajā prioritārajā objektā. Viņu var ielikt tikai vai nu šeit, vai nu no pašu līdzekļiem. Tas ir viss. Jo viņu nevar ielikt pie finansēšanas no kredīta. Un tā ir visa tā būtība. Mums taču ir laiks, un mēs varam atlikt vēl mēs uz Mēs nevaram galvu. Atlikt, mēs jau esam apstiprinājuši visas projekta izmaksas. Jā, bet mums taču ir grafiks. Un mums ir grafiks ar laiku noteikti. Mēs ir pildam. Un mums šī varam pārlikt vēl uz vienu gadu, vai nu samazināt šo summu. Es neredzu tiešām, Daiga, to vajag tiešām pārdomāt. Es nezinu, kāds tur apakšā ir iemesls, ka mēs ielikām šeit. Iemesls ir gluži vienkārši, tāpēc, ka ministru kabineta noteikumi nenosaka vājstrāvs un vēl visas citādas sīkas lietas, bez kura faktiski, nu, faktiski nevar arī šis parks attīstīties. Un līdz ar to ir vienkārši risinājums, ka nu, to tad nofinansēt no šīs te. Un tas arī būtu lētāk to visu kopā un kopējo lielo summu mēs jau esam apstiprinājuši. Bet labi. Iepirkums arī ir bijis, tāpēc jau tas tā gluži vienkārši ir. Ipars jau var iepirkumā uztaisīt. Jā, viņš jau ir iepirkums, viss iepirkums ir bijis. Kas tur ir apakšā zem šī cipara, kas tur ir par darbiem? Viss tie darbi, kas tur ir. Kas tur bija? Elektrība? Tad ir jāņem nāks Pāles, un visām tās. Nāks Ināru viņu par projektiem, tad izrunās. Ināru vai nav lētāk? Jo kopējās. Mēs vai lēmām par šito ciparu, jo par mēsešanā. Mēs lēmām par 5 miljonu vairāk. Jā, kopējais. No, 7 miljonu bija kopā. Viņš ir vienkārši šobrīd sadalīts. Un tas arī ir viss. Vai nav lētāk? Kā lēmums jau ir pieņemts. Vai nav lētāk skatīties uz to, lai tas labāk aiziet šis cipars uz aizņēmumu, nekā mēs viņu liekam. Eduard, es labprāt tā to būtu, bet viņš nevar būt no klasiskā aizņēmuma, vienkārši nevar. Viņu tas ir ārpus projekta, nu, par to ir stāsts. Diemžēl ministra kabineta noteikumi tāda, kāda ir. Nu. Jā, bet mēs jau paši sev definējam to, ka prioritāte jābūt tas, kas dod maksimālo efektu, nākotnē tajā budžeta ietvaros mūsu iedzīvotājiem. Šis nedod maksimālo efektu. Tas ir ilgtermiņa process. Ilgtermiņa process tas ir stratēģijas vai jautājums. Stratēģija mums ir savilkt līdz 30. Gadam. Tātad izpildi jābūt arī secīgai stratēģijai. Mēs šo liekam prioritāte. Prioritāte tas ir, kas ir šodien un rīt. Eduarda, valdi, pareizāk sakot, finanšu ministrija
nogarantē katrai pašvaldībai 400 tūkstoši eiro, un viņi ir nosaukti kā prioritārie projekti viena iemesla dēļ, tāpēc, ka katru gadu Finanšu ministri un valdība nosaka prioritāros objektus vai projektus, kurus viņi ir gatavi finansēt ar 25% līdzfinansējumu katru gadu. Bet pašvaldības vienmēr saka, jā, bet mums ir vēl citas, mums ir citādāks prioritātes un tās nav ieliktas. Un tāpēc radās šie 400 tūkstoši, ka pašvaldība pat var noteikt prioritāti un arī aizņemties, bet viņi garantē lūk šos te 400 tūkstoši bez līdzfinansējumu. Bet tieši, kur ir pretruna to, ko es teicu? Mēs paši nosakam savu prioritātu. Tu tikko pateici. Ja mēs nosakam paši savu prioritātu, tad kāpēc mēs nosaucam šo par prioritātu? Tāpēc, ka es tev tikko izskaidroju, jo viņu nevar finansēt no parastā aizņēmuma. Par to es tev arī saku. Viņu var finansēt vai nu no pašu budžeta, kur mums nav šobrīd naudas tik daudz liekas, 300 tūkstoši, vai arī vai ieliekot viņu šeit, no šīs sadaļas. Labi. Mēs jau katru gadu tā arī skatāmies, ko mēs no kuras sadaļas varam nofinansēt. Daigi, to es sapratu. Es tagad runāju par to, cik viņš ir pēc būtības, ne pēc tā likuma punkta, ko mēs nosaucam par prioritāti, pēc būtības viņš ir prioritārs. Vai mēs viņu varam atlikt, ja nevaram, tad ar kādu likuma punktu mēs nevaram viņu atlikt uz vēl? Mēs viņu nevaram atlikt, pēc, kad iepirkums ir noslēdzies un šī summa jau ir iekšā visā šajā te projektā. Tikai viņu nefinansē atbilstoši ministra kabineta noteikumiem no tās sadaļas, nu? Es varbūt mēs jau esam lēmuši par šo summu. Par summu mēs lēmuši. Jā, tikai es mēs viņu nerunāju, sadalam jā. Pa kastītēm. Es runāju tagad par avotu finansēm. Pareizi? Es tev arī stāvu. Jā, tātad es godīgi teikšu, es negribu strīdēties, vienkārši neatceros, ka mūsu lēmuma projektā, kad mēs apstiprinājam šo summu un iepirkumu summu, bija runa, ka tas būs no prioritārā budžeta. Mēs runājām, ka šī summa būs no aizņēmuma. Jā, tieši tā. Un tagad mēs arī sadalām viņu. Mēs paskatījāmies, ko mēs varam no aizņēmuma un ko nevaram. Viss, tas arī viss ir. Bet nu, tad mēs esam paši sev pretrunā. Es jau no vēl te runāju par aizņēmumu. Kāpēc paši sev pretrunā, bet jā. Kāda starpība? Mēs, ja mēs esam pateikuši, ka mēs šo projektu īstenojam, tad mēs viņu īstenojam. Es jau tev teicu, mēs viņu varam īstenot, mēs jau šo summu esam apstiprinājuši, mēs tikpat labi varētu ielikt viņu no mūsu pašu līdzekļiem. Bet diemžēl mums tur nav. Līdz ar to mēs ielikām viņu šeit. Ja mēs esam paši aktīvi, jā, mēs to daram, tad mēs meklējam no kurienes, no kuras kastītes viņu nofinansēt. Daiga, varbūt es nesapratu kaut ko, bet mēs runājam pa divām lietām. Viens ir aizņēmums, otrs ir garantētie 400 tūkstoši no valdības. Jā. Tātad, ja mēs paši nodefinējam lēmumu projektā, ka šis projekts īstenojas no aizņēmuma, tad kāpēc mēs viņu ielikām šeit? Tāpēc, ka no aizņēmuma viņu nevar nofinansēt. Prioritāriem projektiem. Šis ir aizņēmums prioritāriem projektiem. Jā, viņš arī ir no aizņēmuma. Nu, labi, tad vajadzētu definēt, jā, jo es piemēram... Šis arī ir aizņēmums. Šis jau, mums jau šitā nav labdarība. Jā, es zinu. Mums ir aizņēmums tikai atšķirība tas, kad Eiropas fondiem ir vēl stingrāk noteikts, ko var vispār no aizņēmuma finansēt. Un šis nav vienīgais gadījums. Mums ir bijis, kad mēs paši ieliekam savā budžetā, mēs atrodam naudu to, kas ir ārpus projektu un nofinansējam. Tad varbūt tas jautājums nepaceļās tādā veidā. Bet šeit viņš paceļās tāpēc, ka vienkārši nu, mums nav uzreiz budžetā tādas summas. Viņš arī ir no aizņēmuma. Daigi ir kaut kur arī citur. Es saprotu, mums atšķierās tas viedoklis. Mēs arī 8-7 par to mežgadsiem projektu vispār kā tādu nobalsojām. Tāda sanāk arī tā, ka tie, kas ir tiešām mums būtu tādi prioritārie objekti, pieņems mūsu pašu priešlikumā, kur mēs minējām, ka šo summu varētu izlietot bērndāts projektēšanai, pieņemsim Kalngalē, tagad tu ieliec iekšā viņu kā aizņēmumu tam pašam mežgācījumam no šitā. Tad jau, ja tu virzīji toreiz, ka mēs balsojām 8-7, tev vajadzēja jau pielikt šo te papildus slogu virsū pašvaldībai, sakot to, kad aizņēmums mežgācienam turklāt vēl būs no prioritāriem objektiem, tātad no tā, kur mēs vispār varētu vēl dabūt nu, savu naudu, tātad sasumēt to visu kopā, ne tikai mēs ievirzam visos te miljonus mežgācījumā, bet mēs vēl viņus finansējam savu šo te ļoti šauro kastīti, kas ir nu, tiešām mums pieejamā. Un tāds dubults iecirtiens manā skatījumā. Labi, kolēģi.
Vai vēl ir kāds? Tad es aicinu balsot. Bet, labi, atceries, mēs divus gadus atpakaļ vai trīs gadus atpakaļ arī lēmām, bišķiņ līdzīgā situācija, protams, tas nebija tādā summā, bet mēs arī vienu projektu, kur nevarējām pilnībā iekļaut prioritāros, sadalījām uz diviem gadiem. Nu šeit arī Dambis arī sadalīts uz diviem gadiem, mēs jau pagājušajā gadā par to runājām. Vai mēs varam arī šeit kaut kādu kompromisu rast, jo tiešām summa ir diezgan liela, nu, manā skatījumā, jo te jau labi, mēs jau to uzsākam strādāt un darīt. Es saprotu, ka mums tur apstāties ir krietni dārgāk nekā būvēt, ja? Bet varbūt tiešām padomājam par divām daļām. Nu, tas būtu tikai Un šis projekts normāli. Ir ļoti liels un kaut kas paliks tā, bez visu tā, tāpat kaut kas paliks vēl. Mēs nezinām, kā tā projekta gaita visa ies, nu, tā kā... Iespējams, kad arī vēl uz nākamo gadu kaut kas palīdz. Pats saprotē, realitāte ir tāda, ka politiskā situācija valstī ir tāda, ka mēs varam šo budžetu tagad apstiprināt šajā sēdē, bet pieņems viņu varbūt nākamajā 2020. Gadā tikai, jo mums ir uz doto brīdi neka... Nu, faktiski jau tā. 20. Nu, pēc vēl vienām vēlēšanām un nezinām, kāds tur rezultāts būs, jā. Tāpēc viņš ir šī gada līmenī, šis budžets. Jā, bet, nu, labāk varbūt koncentrēties tiešām bet uz tām. Bet tā būs nepārvarama vara, ja tas tiešām tā arī būs, jo ir tāds iedziens nepārvarama vara, un tad, protams, uzņēmēji to visu sapratīs, un, diemžēl, cietē, kā tu pat zini, valdības dēļ, tad cietē paliek uzņēmēji. Nu, tas ir bēdīgi, iedzīvotāji. Un iedzīvotāji. Jā. Pamatā iedzīvotāji, uzņēmēji tie jau fleksibili. Uzņēmēji jau arī ir iedzīvotāji, jā, gan vēl. Jā, bet no kopumā. Labi, kolēģi, ejam mums ļoti daudz, ko vēl darīt. Ejam uz priekšu, tātad es aicinu balsot par sagatavoto tāmi. Nākamais būs transports, jau varat sākt, kas nobalso meklēt Carnikavas komunāla servisa autoparka paplašināšana. Jā, ne tikai komunāla servisa, bet arī... Jautājums. Mēs pa prioritāro objektu nebalsojam atsevišķi? Es saku, reku, balsojums ir pa prioritāriem objektiem tagad. Balsojums par prioritāriem objektiem, jā, tieši tā. Tā, Gunāra, uzvani Gintam, lai viņš jebūs par pašvaldības policijas auto, lai nāk. Lai nav tev jāatpild. Nu jā, bet vēl ir mazums. Kāds plāns ir, kas pa šī pat pa traktoriem, kas pa kvadrats? Tūlītās visu stāstīs. Tūlīt dosi vārdu, visu izstāstīs no līdz. Tātad par 8 pret 5 un nepiedalās 2 Kristaps Bergmans, Dainis Kazlovskis. Labi, paldies. Jūs atvērāt jau par transportu. Jā. Ja, tad labi. Par tātad tur ne tikai un pašvaldības policijai te jāieliek. Nu, kā jūs redzat, 139 tūkstoši. Tā skaitā arī pašvaldības policijā autobusiņš 35 tūkstoši un komunāla servisam 104 tūkstoši, traktors, kvadraciklis, autotransporta tehniskā un ūdens saimniecības nodeļai. Jā, nu lūdzu, varbūt dodam vārdu, Gunāra pastāsti. Jā, nosaukums varbūt būtu precīzāk atjaunošana, nevis paplašināšana, jo jā, atjaunoš. Šeit minētās transporta vienības praktiski ir esošā autoparka atjaunošanai. Traktors mums nepieciešams tā vietā, ko mēs pagaidām nesekmīgi cenšamies atsavināt, pārdot, jo grāmatvedības uzskaitē ir diezgan liela atlikusī vērtība un divas izsoles bijušas un pagaidām neviens nav pieteicies, bet nu, mēs to turpināsim un plānots iegādāties no austrumos ražotu tehniku. Kādu palielāku, ja, kas varētu mums, kas būtu gan izmaksu ziņās, lētāk nekā rietumos ražotā, un aizvietotu šo minēto, ko mēs aizmies pārdot. Nākošais ir kvadraciklis. Kvadracikli plānojam iegādāties. Esošie kvadracikli ir 8 gadi jau, ļoti intensīva darba,
vasarās apsaimniekojot pludmales, ziemās tīrot ietves un citos darbos. Un arī nākošu gadu mums vajadzētu iegādāties vēl vienu, jo mums ir divi, un plānojam trīs asīgu kvadraciklu, kas vairāk piemērots ir pludmales apsaimniekošanas darbiem un varētu vilkt šo piekabi, jo mums patreiz diezgan, mēs strādājam ar šo piekabi, valkam, liekam šos atkritumu urnas tīram, bet, nu, irdinējās smiltīs ir diezgan pasmagi. Tālāk ir divas transporta vienības, tās varētu būt tādas kablu tipa, kas nepieciešama tehniskajai nodrošinājumi nodaļai, lai apgādātu esošās, nu, traktora tehnikas un visas pārējos agregātas ar rezerves daļām, nezinu, tur riepu piegāde, detaļas, mēs praktiski katru dienu, kas ir nepieciešams. Un otra ir tāda paša tipa transporta līdzeklis attīšanas iekārtu operatoriem. Pašlaik viņi lieto domas īpašumā esošo Volkswagen Charan, ar ko bijušo, ko iepriekš atradies domas priekšsēdētāji. Šī automašīna ir pilnībā izrūsējusi, ja. Mēs nezinām, vai mēs iziesam tehnisko apskati, mums tagad jāiet, ir decembrī, un tur visi jāpārmetīja, jāmaina spārni ir, un tagad domājam, kā mums izvilkt. Un pēdējais ir pašvaldības policijas. Jā, bet tur ir klāt, tur ir klāt. Jā, no esošajiem jau ir 8 gadi, nobraukums jau ir krietni pār 300 tūkstošiem, un arī vajadzīgs atjaunot un tā, bet, protams, policijas priekšnieks varēs mīt. Jā, es uzaicinu arī rekur Gintu. Vispirms, kādu sveikt Gintu un visus policijas darbinieku, šodien ir policijas diena, tā kā sveicam. Jā, Gints var papildināt un pateikt, jo tā mēs salikām kopā. Jā, par policijas transportu runājot, ko lūdzu, jūs visu akceptu. Viņa apsekoja, pirmkārt, viņš tiešām ir diezgan bēdīgā stāvoklī, viņam ir 317 tūkstoši nobraukums. Otrkārt, viņam ir sākušās korozijas problēmas un ir tādas it kā sīkas lietas, kas sāk atteikt savu darbību līdz ar to. Jā, no mikrofona. Līdz ar to uzskatu būtu liederīgāk mums, ja ir tāda iespēja, protams, iegādāties jaunu policijas transportu, jo remonta izmaksas, kas varētu skart, es tā apmēram apzinājos, pat cik arī šī ziņā man ir zināšanas, nākošajam gadam būtu noteikti neliederīgas. Tā kā arī visa tehnika, kas ir iekšā, viņa, diemžēl, bet viņa novecojas, jo mēs strādājam ar jaunām tehnoloģijām, un tā pati arī video novērošana, kā arī IT, viss, kas ir ievietots, protams, viņš ir bijis savā laikā labs un moderns, bet tas laik tas ir pagājis laiks jau, un tā kā vajadzētu to visu atjaunot. Ja mēs gribam, lai tas policijas darbs mums tomēr ir prestižs, un lai mēs arī gan uz pārējo novada fonu izskatītos pietiekami labi, gan arī paši nodokļu maksātāji Cernkalas iedzīvotāji acīs, lai mēs būtu, teiksim, tādi redzami, pamanāmi un arī pietiekoši prestiži. Jā, nu, atcerēsimies, ka, ja mēs ieplānojam transportu uz nākamo gadu, tad, nu, labi, ja mēs viņu pusgadā dabonam, bet ir tā bijis, ka vienmēr uz rudeni, tas tā kā jau nav uzreiz, kā janvāri mums jau būs jauns transports, jo jāveic ir iepirkuma procedūra, kas ir samērā, un tad vēl piegādu un aprīkošana, nu tā. Varbūt, jā. Tā ir dorsties, vajadzētu valsti pina budžetu. Jā, vai ne, tā kā tā. Vai mēs izmantosim kaut kāds papildus avots finansējumu šiem pasākumiem, līdzīgi kā mēs pirkam laivu, vai ir kaut kādas programmas? Agrāk bija programma no Volkswagen koncerna, kas piedāvāja pašvaldībām par ļoti izdevīgām cenām iepirkties autotransportu, vai ir tāda programmas kaut kāds līdzīgs, vai jūs esat to? No, programmas nav. Nu, finansējums laikam tas noteikti no mans jautājums, jo
jūs akceptēsiet domā? Ne, programmas nav, bija no zivsaimniecības naudas, gribēja ļoti, ļoti, nu nevis kvadraciklus, bet gribēja mašīnas iegādāties, bet diemžēl, nē, man nevienam neļāva. Bet vēl bija, es tā, iekšlietu ministrija bija sadarbojusies ar diviem auto dīleriem, kuri piedāvājuši ļoti izdevīgas cenas, un Rīgas autoparks un valsts policijas autoparks ir ar to arī Yes. atjaunots, yeah. vai arī pašvaldībām tas ir pieejams. Valsts autoparks ir savādāk nedaudz atjaunots. Jā, es vienkārši jautāju, vai jūs to zinat, vai ir pieejams kaut kāds lietas? Mēs, protams, kad ja būs akcepts tam visam, es tam visam personīgi arī iešu cauri un skatīšos un arī iegūšu papildus informāciju, bet tas būs tiklīdz man būs, teiksim, dot no zaļā gaisa, ka es varu šo tālāk to jautājumu pētīt sīkāk un kā pašlaik. Labi, paldies. Tad kādi jautājumi vēl? Ir zem komunālas servisa parka paplašināšanas, tas ir... Nē, nav zem komunālas servisa, tā ir atsevišķa programma, vienkārši ierakstīts komunālas servisa, mēs nomainīsim nosaukumu, tur būs autoparka atjaunošana un viss, jo tā ir atsevišķa programma. Man liekas apsveicam, kad jaunais policijas priekšnieks uzreiz redz kaut kāds viņš pasākums, kā var uzlabot savu struktūru darbību. Savukārt attiecībā uz vispār tādu autotransporta izdevumiem, man tāds jautājums vairāk jums, nu, kas mums būtu tā svarīgāk uzreiz nākamgad, vai, nu, teiksim, vēl viens tāds mazais, piemēram, mikroautobus mūsu tur, nezinu, sportistiem, pašdarbniekiem, vai arī policijai, labur, ka iespējams atrast papildus līdzekļus, lai gan būtu policijai, gan šis te transports, jo mēs zinām, ka mūsu tā, gan kultūra, sporta dzīve ļoti plaša, un katru gadu mēs saņemam no iedzīvotājiem priekšlikumus, ka būtu ļoti labi vēl viens šāds transports. Ja mēs tādu runājam konkrēti par autoparku paplašināšanu, kā jūs skatāties uz to, kā tu pati daļāk skatāties uz to? Nu, šobrīd ir tā, ka pagājuši 5 gadi kopš mūsu autobusa maziņā ir iegādes, un būtībā gan 8 pat, jā, un gan pensionāri, gan sportisti, gan visi veiksmīgi izmanto, jo tā problēma bija, ka bija viens šoferis, šobrīd es saprotu, kad ir divi, un mums, nu, šobrīd tā, ka... Nē, mums ir skolas autobus, jā, mēs viņus 5 gadi nedrīkstējām izmantot nekam citam, likums to aizliedza. Šobrīd likums to atļauj un faktiski mēs viņu izmantojam. Protams, viņš arī kaut kad nolietosies un būs jādomā jau tad strateģiski, ko mēs daram, vai mēs pērkam tādu pašu vai lielāku vai kādu, nu, jā. Respektīvi, tu saki, bet mums ir trūkums. Ne, trūkums nav, jo mums ir iepirkums arī autotransportam par autobusu izmantošanu un pašdarbinieki būtībā un arī visi citi uz šiem te iepirkuma nosacījumiem. Tikko kādam vajag transportu, tā uzreiz mēs piesakam šo transportu un izmantojam kā pakalpojumu. Pagaid vēl varbūt. Ap piesēd, varbūt vēl būs, jā. Labi, ir vēl kādi jautājumi? Nav, tad es aicinu balsot par sagatavoto tāmi autoparka atjaunošanai. Paldies, vienbalsīgi 14 par. Labi, paldies. Paldies tev pagaidām. Nāksi pēc tam uz policijas tām. Jā, nu viss līdz ar to komunāls eris budžets izskatīts. Tagad mums nākamie ir Carnikavas pamatskola.